Tā, kolēģi, tātad mēs esam šodien pieslēgušies sēdei. Tā, kāpēc es neredzu otru lalu? Tā, man ir bišķi problēmas ar datoru. Nepalaist otru datoru, kaut kā nevien. Ai, nav tas. Pistīties. Varbūt, kas smadzīs datoru, var palaist. Man tad maza tehniska problēma, es netieku savā datorā pie DVS sistēmas logu. Es to ņaņemšu caur diviem datoriem. Tā, kolēģi, par dienas kārtību mums ir šodien tātad 9 jautājumi. Par dienas kārtību nebalsojumu. Pirmais jautājums par Marisa Mārtinsona iecelšanu par pašvaldības izpilddirektoru pirmo vietnieku. Ziņo Guntis Poriets, lūdzu. Labdien! Pašvaldības pretendentu izvērtēšanas komisija izvērtēja 9 pretendentu iesniegumus, kuri bija izteikuši vēlmi pretendēt uz izpilddirektora pirmā vietnieka amatu. Tad no vērtēšanas komisijas darbā kā novērotāji piedalījās vairāki pašvaldības deputāti un izskatot saņemtos dokumentus un otrajā kārtā uzaicinot 4 labākos pretendentus, tad izvērtēšanas komisija atzina par labāko no pretendentiem Marisu Mārtinsonu. Mārtinsons ir jurists pēc izglītības, strādājis gan valsts pārvaldes sistēmē, valsts ieņēmuma dienestā, gan arī Ikšķiras novada pašvaldībā vairākus gadus kā pašvaldības izpilddirektors un pēc tam vairāk kā divus gadus kā Ikšķiras novada pašvaldības domas priekšsēdētāja vietnieks. Pēc saņemtiem dokumentiem, pēc redzējuma par izpilddirektora pirmā vietnieka amata izpildes organizācijas jautājumiem, kā arī pašvaldības darba izpildes to priekšstata, pretendents uzrādīja labas zināšanas un komisijas ieskatā doma varētu viņu iecelt par izpilddirektora pirmo vietnieku. Nianse tāda, ka Mārtinsona kungs vienlaikus ir arī Ogres pašvaldības deputāts. Tāpēc, gatavojot domas lēmumu projektu par viņa apstiprināšanu mūsu amatā, esam ielikuši divus nosacījumus. Pirmkārt, nosakam pārbaudes laiku uz 3 mēnešiem, jo mums jāredz, kāds meistars prot strādāt ar drēbi.
Un otra lieta ir, kad tomēr pašvaldībai vajadzētu būt pretim nākošana un vismaz uz to pārbaudes laiku piekrist amata savienošanas atļaujai, lai Martinsona kungs varētu pildīt arī deputāta pienākumus Ogres pašvaldībā. Ja pārbaudes laika beigās izrādīsies, ka viņš ir gana labs un var turpināt patstāvīgu darbu, jau kā mūsu pašvaldības darbinieks, tādā acīm redzot, viņam būs jāpārskata un domai būs jālem atkārtoti par to piekrist vai nepiekrist, ka viņš turpina deputāta pienākumu izpildi Ogrē. Ziņojumu beidzu. Paldies, vai mums ir uzaicināts arī Martinsona kungs? Jā, labdien. Lūdzu. Uzaicināts un pieslēdzies, jā. Labdien visiem. Jā, nu, izpildu direktoru kungs jau iepazīstināja praktiski ar mani. Jā, mani sauc Maris Martinsons, jā. Un tātad pēdējos praktiski 5 gadus esmu tātad saistīts ar pašvaldības lietām un tā kā tās pašvaldības lietas ļoti tuvas un arī man tā kā ļoti simpātisks ir Ādažu novads, tad es tātad ieraugot šo vakanci pieteicos un esmu tātad izvirzīts arī tālāk jūsu tātad apstiprināšanai. Un, protams, šajos gados ir gan Ikšķils novadā strādājot paveikti daudz projekti, ja, gan skolas piebūve par 4 miljonu apmēram summā ir tātad uzbūvēt jauns bērnu dārs no nulles par 5 miljonu centra laukums 3,4 laika miljonu bija. Nu tā kā ar šādiem te lieliem projektiem ir strādāts, protams, ir arī daudz maziņu projektiņu un tā skaitā tie paši vairāk vai mazāk ikdienu izšķie, jā, šīs te ielas uzturēšana, gan remonti, gan arī izbūves, kas arī iedzīvotājiem ir svarīgākais un otrs arī šis te apgaismojums. Jā, nu sevi saredzu tajā, kad, protams, šīs te visas jomas, gan saimnieciskais darbs, gan investīcija, gan attīstība, gan būvniecība, tas viss ir saistīti savā starpā un praktiski arī primārās jomas pašvaldībā, lai nodrošinātu tālāk arī šos te citas pašvaldības jomas, to pašu izglītību, jā, sociālo jomu. Un mums tevi sarādz jākārši šos te visu būvniecības jomu, attīstības investīciju un saimniecības jomu tādu strateģisko vadītāju vai koordinātoru, nodrošinot šo te visu jomu harmonizētu sadarbību un darbību. Un attiecībā par, kad šobrīd esmu Ogres novada pašvaldības deputāts, tad domas deputāts, tad, nu, šī gadījumā tas tik pierāda to, kad iedzīvotāji man iepriekšējo darbu ir novērtējuši un piedaloties pašvaldību vēlēšanās, jā, ir iebalsojuši. Bet, protams, primāri, jā, kādā veidā šis te darbs man, deputāta darbs varētu traucēt kaut kādu šos te tiešos pienākumu izpildi, tad es, protams, nosvēršos par labu Ādažiem. Paldies. Paldies. Deputāti jautājumi. Raits Kubaliņš ceļ roku. Lūdzu. Nu, labdien, vēlreiz. Man liels prieks Maris redzēt mūsu pulkā, jo, nu, tad pieredze, es domāju, priekš šī darba ir tāda, ka labāk vairs nevaram gribēt. Un es noteikti atbalstīšu šo amatu apvienošanu pats pa sevi šo pirmos 3 mēnešus, bet, nu, es neredzu iemeslus, kāpēc es nevarētu turpināties arī pēc tam, jo, manuprāt, tā ir ļoti laba
iespēja tā kā veidot tādu tiltu ar citu pašvaldību. Mēs droši vien, ka tad varam arī dabūt kaut kādas jaunākās aktualitātes, blakus nodot labāku pieredzi un tā tālāk. Un, mēs visi strādājam. Mēs visi darām šo darbiņu, kuru dēļ mēs sēžam pie datoriem šobrīd. Un, protams, ka tas nevienam nav īsti mājas darbs. Es domāju, ka nu, ņemot vērā to, ko mēs arī tagad dzirdējam, ka Marisam noteikti varētu būt arī potenciāls spēt apvienot šīs apas lietas. Tā ka, nu, aicinu kolēģus atbalstīt manu viedokli. Es vēl viens jautājums, Marisam, kādu politisko spēku es pārstāvēju? Jā, nu šobrīd esmu ievēlēts no Latvijas reģiona apvienības. Skaidrs, labi. Tad jau jums pavisam labi. bet ja izmantojot iespēju, varbūt reiz pateikt, jā, kad Kubiliņa kungs, es jums arī nu, tādā ziņā piekrītu, ka, protams, šī pašvaldības tomēr savā starpā veic savu tādu veselīgu konkurenci, ja, un katrs grib kaut kādā veidā izcelties, un kaut ko labāku ieviest, realizēt vai ko. Un šeit, jā, šādā veidā es arī saskatu kaut kādu tomēr plusu, jā, tam visam, kad ir šie te pieredze diviem, tā kā diviem novadiem. Un tad kaut kādu pienesumu varētu dot vairāk ādažiem. Paldies, Imants Krastiņš, lūdzu. Jā, sveicināt Martins un kungs mūsu vidu. Cilts raksta jums ir lieliski, mākat arī uzstāties. Un tas ir svarīgi, varbūt vēl svarīgāk būs taisnē šajos trīs mēnešos tiešām iestartēt nu, ar pašu pirmo sekundi, gluži kā bobsleja trasē ar pilnu spēku, jo mēs patreiz, ja jūs dzirdējāt ievadu, Māris stāstīja, esam budžeta procesā, savukārt jūsu amats taisnē saistīts ar abu bijušo novadu visu attīstības koordinēšanu. Turklāt tā koordinēšana nebūs viegla, jo vismaz no Cernikavas bijušajiem attīstības daļas cilvēkiem tātad visi ir devušies projām. Proti tātad šis tie neapbūts lauciņš, ir daudz dažādu mums iestāžu vadītāji, un es teiktu, mēs jau no pirmās dienas došu vien saņemsim atgriezenisko saiti no mūsu dažādo nodaļu vadītājiem, kas mums būs pakļautībā. Tā, līdz ar to mans vēlējums ir tāds, lai jūs uzreiz mēģināt maksimāli izdarīt, lai saprastu katru novadu specifiku, jo mums ir diezgan atšķirīgi šie tā esmu pagasti. Un galvenais, ja jums izdosies ātri iegūt jūsu padoto vadītāju tādu uzticēšanos un līdzdarbošanos, tad es domāju, tajos trīs mēnešos jums izdosies mūsu pārliecināt. Bet es teiktu, ļoti svarīgs arī tādā manā skatījumā vērtēju pēc trīs mēnešiem jūsu darbu veikumu būs ieraudzīt to, ka tā ir uzvarētāja bobsleja pilotētas komandas, kas straucās pretī finišam. Jā, paldies! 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 Ja es drīkstu, ja vienu repliku arī pie šī te. Jā, es gribēju teikt, ka, nu, tomēr baigais brīnumdarbs jau droši vien es neesi, ja, un gribu pateikt to, ka, protams, šī te administratīva teritoriāla reforma ir tas, arī, nu, tā teiksim, pēcticība ir ļoti smagā attiecībā uz to. Tas jau arī no iepriekšējiem gadiem, kad bija tika veikta šīs te reformas, ka apvienoja šos te pagastus, veidojot novadus, ja, ir tā problēma, ka pirmajā gadā uzreiz ir ļoti grūti sabalansēt šos te budžetus, un cik es saprotu, tādu problēmu arī ir, jūs esat saskārušies jau ar to, un lemsiet tagad piekdien. Un, jā, tā kā tas ir pārējais posms, man liekas, tas, nu, tas viens gads ir tas smagākais, bet nu, pēc tam, es domāju, ja tam tiks pāri, tā jau tur vajadzētu iet tā kā vairāk kā pa sviestu, kā saka. Paldies. Paldies, vai vēl kāds deputāts vēlas izteikties vai ko jautāt? Nē, nu, es arī no savas puses varu pateikt, nu, es Marisu pazīstu kopš Rīgas metropoles biedrības laikiem, kad viņš pārstāvēja Ikšķilis mēru, jo, nu, kā kura pašvaldība bija prezentēta,
un var tikai atzinīgs vārds pateikt par Īkšķils darlību pierīgas šai darbā. Un tiešām man ir prieks, ka tu pieteicies, un es domāju, mums ir ļoti arī pozitīva pieredze ar citu Īkšķils pārstāvi un bijušo deputātu Česlavu Baķņu, un mēs esam arī ļoti nu, gandarīgi tieši šajā aspektā, kad tā ir pieredzes pārnese, tā ir arī šī te situācijas redzēšana no dažādiem kontekstiem, tā kā es domāju, ka tas nu, ādeži tāpēc cenšas tiešām ņemt labākos, un vienmēr mums uz atbildīgiem amatiem tiešām ir konkursi, un mēs tiešām ceram, ka mēs paliekam stiprāk ar katru šādu, teiksim, pieredzes iegūšanu, tā kā strādāsim kopā. Daiga Mieriņa, lūdzu. Mikrofona, Daiga, lūdzu. Jā, man ir viens jautājums un viens komentārs. Es arī pazīstu Marisu Martinsonu, visu cieņu, arī esam strādājuši kopā. Man ir pirmais jautājums. Sakiet, lūdzu, cik bieži jums ir domes sēdes, nu kā varbūt līdz šim, un cik viņas ilgi iet, un arī cik komitejās jūs esat, respektīvi, cik jūs esat aizņemti šobrīd ar, arī ar darbu, ar deputāta darbu pildīšanu tā kā savā ogres, nu jau novadā. Un tad būs komentārs vēl. Jā. Nu šobrīd, kā standartā, kā jau ir tātad viena rīta cēliens ir parasti tas kārtējās komitejas sēdes un viena ceturtdiena, priekšpēdējā mēneša ceturtdiena. Un pēdējā mēneša ceturtdiena ir domas sēdes. Protams, ir arī ārkārtas sēdes, jo arī tātad ogres novadā ir apvienoti četri novadi kopā, un tā kā šī te reorganizācija notiek, tad ir, protams, nepieciešama arī ārkārtas domas sēdes, lai izskatītu šos aktuālos un steidzamos jautājumus. Attiecībā par sēžu ilgumu, nu, droši vien var arī pastīties tur ogres novada mājas lapā. Parastās sēdes ir Jā, izskatot atgrībā citie jautājumi, bet ja tā vidēja apmēram 30-40 jautājumi, tad tas aizņem parasti kaut kādu stundu līdz pusotrai. Komitejā, nevienā komitejā es neesmu. Tā kā esmu tikai... Kā jūs varat nebūt? Likums jums nosaka būt vismaz vienā? Nē, jā, tiedoši. Nevadu nevienu komiteju, jā. Es esmu tātad finanšu komitejā un attīstības komitejā. No attīstības komitejā. Un komitejas cik ilgi iet? Nu, komitejas arī atkal līdz divām stundām maksimums. Tad jūs esat pirmrindnieki, jo mums novadā viss iet ilgi, ļoti ilgi. Vairāk gandrīz pat visu dienu mums iet pat finanšu komitejas un tāpat arī attīstības komitejas tā kā tā. Maris, nekā personīgi, tas, ko es gribēju teikt, man drusiņ viedoklis atšķiras, es vienkārši gribu vērst deputātus uzmanību uz to, ka pēc labas pārvaldības parasti ir tā, kad ir politiskā vara un ir izpilda vara. Un izpilda varai jābūt pēc iespējas neitrālākai. Un man šķiet, ka mēs esam jau šādu pieredzi piedzīvojuši, kad ja izpildu vara ir piederīga kādam politiskajam spēkam, tad bieži vien mēs redzam, ka tā sadarbība nu, ir tāda, kāda ir. Tāpēc es droši vien balsojumā atturēšos, jo man šķiet, es esmu runājis arī ar, piemēram, ar Saulkrastu pašvaldības vadītāju, viņš arī meklēja izpildu direktoru un viņi viennozīmīgi, bija skaidri pauduši viedokli, ka viņi gribētu neitrālu cilvēku, lai viņš pēc iespējas objektīvāk varētu paskatīties uz visām lietām un tostarp neietekmēties. Es nezinu, kas jūs vai uzrunāja, protams, jums ir tiesības piedalīties konkursos un tāpēc jūs neesat ne sliktāks, ne labāks. Bet tas, kas manuprāt būtu svarīgi, ka tiešām ir izpildvara, kura ir neitrāla, kura ir tātad spēja objektīvi paskatīties un arī
arī politiskā vara. Jums es novēlu, protams, visu to labāko un lai jums izdodas šos pamatprincipus arī ievērot. Paldies! Paldies, paldies! Bet attiecībā par tiem pirmrindniekiem gribēju piebilst to, ka jā, nu, man sakau šķiet, ka tieši ādažos izskatot šos jautājumus ļoti sīki un skorpulozi izdiskutējot un nonākot pie šī te galvena rezultāta, man liekas, tiek ļoti izceļās šī te demokrātija un iedzīvot, lai pieņemtu iedzīvotājiem pareizi, iedzīvotājiem pareizi lēmumus. Un tā kā, nu, nevienmēr šis teikt, kad kaut ko, kādā jomā ir pirmrindnieki, nevienmēr tas ir tas labākais. Tā kā, man liekas, ka tieši ādažos šis te lēmumu pieņemšana ir daudz, daudz labāka manā skatījumā. Bet attiecībā, jā, uz šo te lēmējumu izpildu varu, nu, protams, tas teorijā tas ir aprakstīts tā kā, ka tas būtu ļoti labi, bet mēs paņemam tāpatās, paskatāmies tie pašās visi ministri, jā, ministri kabinets, kas ir izpildvara, jā, izpildvara. Viņi, protams, visi ir saistīti, un ja kaut kādi jautājums vairāk vai mazāk grib virzīt, un ir kopējs redzējums novada attīstībai, un es tur jāsrādā roku rokā komandai, lai šo rezultātu panāktu, un lai tais niedzīvotājs būtu ieguvējis, jā. Paldies. Paldies. Jānis Lēja, lūdzu. Jā, labdien. Man varbūt ir ne tik jautājumi, es sagribētu, protams, ka man es arī skatos skeptiski, tas ir noteikti kāds politiskais spēks, no kā nāk šis izpilddirektors. Es kaut kur piekrītu, bet es uzskatu, ka pats svarīgākais ir, kurā gadījumā ir darbs, vai no kāda politiskā spēka viņš nāk. Un es jau saprotu, ka mums pēc 3 mēnešiem tik un tā ir jāatgriežas būs pie šī balsojuma. Apstiprināšana. Pareizi vai mēs tagad ja pieņemam, pēc 3 mēnešiem nav jābalso? Mums ir jābalso par tikai par to, ja būs amata savienošana tālāk jāpildzina. Pēc 3 mēnešiem, pēc pārbaudas laika, ja nav nekādas pretenzijas, viss aiziet pats par sevi. Jā, jā. Nu, jebkurā gadījumā, nu, es atbalstu. Ļoti ceru, ka mums nebūs tādas problēmas, kā bija Carnikavā ar izpilddirektoru. Bet tas arī bija tur. Nu, mans skatījums tās ir. Paldies. Paldies, kolēģi. Vienīgais, nu, taisnība mums tiešām ir jāvirzās uz šo te ideālo modeli, bet, nu, būsim atklāti. Mūsu sarakstos ir kandidējuši gan mākslas skolu direktori, gan sporta daļas, gan, es tagad ātumā nevaru atcerēties, bet, nu, tātad... Pamatskolas direktors arī mums jā, ir. Jā, tātad Antra Krasta bērndāža ir vadījusi, vada. Tātad mums ir ļoti, un es neteiktu, ka tie varbūt arī jā, Raivis, mūsu deputāts, un es neteiktu, ka tas ir zaudējums mūsu politiskā darba kvalitātei, ja ir cilvēks no izpildvaras, kurš nāk ar ļoti labām zināšanām un var palīdzēt arī šajā reformu procesā. Es tiešām godīgi pasaku, un es runāju pa visām partijām šobrīd, ja, ka mums pašiem, nu, esam tad atklāti, ja sakam A, tad sakam arī B, kad mūsu pašu sarakstos ir bijušie kandidāti, kur arī ievēlēti, bet šajā gadījumā Maris ir no cita novada un ievēlēts citā pašvaldībā, kur šis interešu konflikts pat teorētiski ar ādžiem nevar veidoties. Ja? Un ja arī runā par šo te piederību pie Latvijas reģiona apvienības, kopš kur laika, Maris, tu esi biedrs, jo es tiešām neatceros tevi tik sen. Jā, nu, es kopš rudens tikai. Jā, tā kā ko es ar to gribu teikt, tātad Marisa izaugsme kā profesionāli nekādā veidā nav bijusi ar šo politisko spēku, un cilvēki ir brīvi stāties vienā vai otrā partijā. Nu, es vienkārši gribētu, esam korekti un arī taisnīgi, jo arī mūsu sarakstos uz vēlēšanām bija administrācijas pārstāvi, kuri tika vai netika ievēlēti. Ja?
Bet mans vēlējums tiešām ir, jā, izpildu direktoru vietnieku amats ir ļoti svarīgs, profesionāls. Mēģināsim nelaist profesionālu vidē tiešām politiskus argumentus vai kaut kādas šādas te, nu, slimības, jā, vai greizsirdības, vai kaut kādas tamlīdzīgas lietas. Mums ir tiešām ļoti daudz izaicinājumu, kā apvienot administrācijas, kā ieveidot vienotu darba kultūru, kā ieveidot šobrīd, kas ir mūsu galvenais jautājums, stabilu budžeta bāzi, kas ir paceļama, kas ir sabalansēta arī vidējā un ilgākā termiņā. Tad mums ir šis ļoti kritiski svarīgi laiks, kā, jo faktiski tā apvienošanās viņa jau nenotika tajā jūnijā, viņa notiek šobrīd, tajā brīdī, kad mēs savienojam budžets, kad mēs ieliekam visiem mūsu izglītības iestādēm pamatu, finansēšanas pamatu, mēs esam šo te darbu izdarījuši. Un šeit tiešām būs ļoti svarīgi neitrāli skatīties. Un arī praktiskie izaicinājumi, mēs joprojām sēžam divās mājās, un tas ir diezgan, nu, neparocīgi komunicējot, ir pārpratums, ir kaut kāds arī darbs, kas ir padarīts, un tad, kad atnāk uz otru māju, visi jāstāst par otru pusi, mums būs jādomā ļoti radoši, iespējams meklēt iespējas sēdēt vairāk kopā, ja ne visai administrācijai, tad daļām, jo nu, mums jāmēģina tiešām šo te apvienošanās kontekstā izmantot arī visas iespējas, ko tātad ir šīs te neētības, bet ir arī iegūmi. Mēs varam apvienot finanšu resursus, intelektuālos resursus un arī zināšanas. Ja, tā kā es teiktu, šeit, manuprāt, ir ļoti liela iespēja, un es tikai novēlu, Maris, lai tev veicās, strādāsim kopā, un man liekas, ka mēs visi būsim ieguvēji. Kolēģi, vai mēs varam nobalsot par lēmumu projektu? Maris, tikai saprotu, tu esi opozīcijā, ja? Jā. Tas ir ļoti labi. Aicinu balsot, tātad, Jāni, es neredzu tevi, ka tu būtu reģistrējies Raivis Pauls. Man ziņoja, ka viņš netiek un ārta balso mutiski, ja? Jā, mīja, tevi pieslēdzos. Tā, aicinu balsot DVS sistēmā. Ārta, kāds tavs balsojums? Deniņa, pār. Paldies. Tā, slēdzu balsojumu, 10 par, atturās 3, ar Deniņu 11 par, atbalstīts. Paldies, apsveicam Martinsona kungs. Paldies jums. Jā, un es, kā jau teicu, ja kaut kādā veidā man traucēs šis te deputāta amats, es noslīgšos pa labu ādažu novadu pašvaldībai. Paldies. Jā. Paldies. Otrais jautājums par nolikuma izglītības un jaunatnes nodaļas vadītāja amata konkursa nolikums projektu ziņo Laila Raiskuma. Lūdzu. Labdien. Ir sanācis tā, ka sākotnēji bijām izsludinājuši atlasi, bet tad pētot tomēr ministra kabineta noteikums, sanāk, ka uz izglītības un jaunatnes nodaļas vadītāja amatu ir jārīko atklāts konkurss, tā kā mūsu nodaļa faktiski veic pārvaldes funkcijas. Un tāpēc ir izstrādāts konkursa nolikums, kur ir noteikts pretendentu pieteikšanās termiņš, kas ir pēc ministra kabineta noteikumiem neīsāks kā 20 kalendārās dienas, un savukārt ir galvenie uzdevumi pateikt, kā amata pienākumi, tāpat prasības pretendentiem, un vēl mēs arī lūdzam iesūtīt eseju, kur aprakstīt ādažu novada izglītības attīstības vīziju uz A4 formāta lapas. Tāpat ir iespēja, kad priekšsēdētājs izveidos konkursu komisiju, piedalīties domas deputātiem bez balsošanas tiesībām, līdzīgi kā bija pie izpilddirektora atlases. Un konkurss notiks divās kārtās, ja, protams, būs nepieciešams, tad būs trešā kārta. Lūdzu atbalstīt. Kolēģi, vai ir jautājumi par nolikumu?
Par procedūru, par deputātu iesaisti? Jā, par deputātu iesaisti bija ļoti forši, ka varējām izpilddirektoru vietnieku procesā piedalīties. Es domāju, ka šāda praksa jāsaglabā arī citiem amatiem. Šeit tas ir iestrādāts nolikumā. Klau. Raitis? Jā, tātad, nu, es maustu to pašu, ko iepriekšējo reizi, bet tātad šajā nolikumā neiet runa vispār par komisiju, bet es gribu redzēt deputātus komisijas sastāvā. Nevis novērotāju statusā, bet ar balsošanas tiesībām. Un tas, ko es vēl gribētu tai komisijas tātad, sastāvā redzēt, es droši vien domāju, ka jāsāk Marisam ļaut darboties un arī viņš tur jāiet. Viņš nav, viņa pārvaldībā nav šī gan joma. Tā ir, jā, mums ir sadalīts. Mums ir sadalīts joms šobrīd. Jā, tad mums ir X komiteja. Mums ir X komiteja. Mums ir X komitejas, tad es redzu deputātus no X komitejas, kur pārvaldības jomā šis viss atrodas, ieslēgts šīs komisijas sastāvā. Paldies. Paldies, Raiti, bet kā tu iztēlojies deputātus, ja viņi balsotu, tad partijas vai... Kāpēc partijas? Mums ir pieredze no iepriekšējām reizēm. Es vēlreiz saku, nu, kāpēc mēs nevaram būt tik iekļaut? Kāds sakars tur ir partija? Nu labi, tad ko, cik mums ir kādas sešas partijas, tad viss partijas tur ir vai kādu neliekam? Es vienkārši domāju principu, kuru tad atraidīs. Tā jau mums būs komisija gandrīz vai 11 cilvēku sastāvā. Varbūt, kas ir sevišķi. Nu, bet vai tas tiešām kad... vajadzīgs ir? Es domāju, var piedalīties. Ir jābūt, manuprāt, ir jābūt kaut kādai strīpai, kurā deputāti tiek iesaistīti šajos jautājumos. Es nesaku, bet jāiet. Es atvainojos, Rēt, bet ja var deputāti iesaistās savu viedokli, un es uz viņu pastāvēšu. Nu, jūs varat balsot, kā es gribiet. Nē, bet ja deputāti iesaistās... Man nē, bet deputātiem ir jābūt iesaistītiem līdz kaut kādam līmenim, vadošo amatu izvēlēt. Par to es pārliecināts un viss. Es pateicu savu viedokli, dariet, kā gribiet. Nu, ne, te vispār neiet runa par partijas, ko piedarīju. Es pat pieļauju, ka mazam neviens tur tā baigi neraujās izņemot. Kolēģi, es tā aicinātu, ka nu, ļaujam, tad mēs prasam no izpildvaras atbildību. Ļaujam izpildvarai izvērtēt savus kadrus, jo pretējā gadījumā būs kā mēs politiķi viņiem... Man, saliksim pagāju... savus favorītus un pēc tam gaidīsim atbildību. Daram otrādi. Pārti izpild var atbildi un viņi ir motivēta nekļūdīties kadru izvēlē, jo viņiem ir jāizdara darbs. Nu, es vienkārši domāju, nu, tā ir uzticības jautājums. Nevis tas, ka deputātu komisija būs labāka un ierēģu komisija būs sliktāka. Nu, tas ir tieši otrādi. Tiem, kas strādā, ir dabiska vēlme ņemt labāko, nekļūdīties. Jāreiz. Drīzāk jau mēs, politiķi, kļūdīsimies kaut kādos savos simpātijās favorītis. Kā mēs lemsim, tā būs, bet pagājušais, ka šo jautājumu pacēlu, tad es vairs neatceros, kurš es, lai es neapvainot, es nesaukšu vārdā, jo es te neatceros izda teica, ka likums ir mainījies, vēl kaut kas, un tā arī es pajautāju, kāds likums tieši mainījies, ir attiecībā pret to laiku, kad mēs izvēlējāmies. Deputāti klāt būtu Mirozīti un Česlovu, un bija ļoti labas izvēles, manuprāt. Tad kurš likums ir mainījies? Kurš to nosaka? Tad, tas īstenībā ir mūsu lēmums. Vai mēs tā gribam? Es uzskatu, ka ir līdz kaut kādam līmenim deputātiem jābūt iesaistītiem un visu, un tas ir mans uzskats. Nu, ja jūs pārējie leveli sakat, ka tā nav, tad tā padās, es viens pats neko nepamāšu. Māris, drīkst vienu nelielu iestarpināt. Lūdzu. Ja, bet deputāti jau drīkst piedalīties, un tad, kad izpildvara deputāti, kad piedalās kaut vai kā novērotāji, viņi dzird, redz, un tad, kad ir pieņemts gala lēmums, deputāti jau ir tie, kas balso, un deputāti arī tad balsošanas reizē līdz pārējiem deputātiem, kas nav bijuši novērotāji statusā, arī aiznes to savu viedokli par to, kā komisija ir izvērtējusi. Viņiem jau ir šī iespēja teikt savu balsu un teikt savu galavārdu tieši lemjot. Beigās
Vai kāds no deputātiem var pateikt, kā sauc pārējos kandidātus, kur pieteicās uz izpilddirektora vietnieku amatu bez Maris? Es nu, divus. Es zinu divus. Es divus nu, jā, pazinu. Labi, tur vēl. Nu, nu, mēs, tad mēs, mēs izvēlamies no viena, nevis no tiem, kas tur ir. Kā mēs jau, jūs jau bijāt klāt visus, ka mēs labi, skatījām. Labi, nu, beidzam šo diskusiju. Man nu, bet, es nesaprotu to, to nozīmi, vai drīkst, tas, ka nedrīkst ielikt punktu, dod kaut kādu tur īpašu protams, starpību. Protams, ka dod. Labi, paldies. Es, nu, nu. Imants Krastiņš, lūdzu. Tā, jā, es priecājos, ka beidzot šo lēmumu projektu esam sagaidījuši. Te gan es teiktu, šī vispār mums ir viena no atslēgas pozīcijām. Mārs jau sākumā iezīmē nedaudz lauku grūtībās, kāds mums gaida budžeta arī nu, tas gala projekts. Un zinot taisni, ka tā lauvas tiesa budžeta izdevumos atrodas tieši zem šīs te amatpersonas atbildības jomas, Un cik svarīgi arī skatoties perspektīvā un domājot par to, kā vispār sistēmu uzlabot, ja mēs gribam gan attīstīties, gan piedāvāt kvalitatīvas izglītības pasākumus, pakalpojumus, tad ir jāskatās arī uz to interešu izglītību kaut kādu reformu, ko arī pēc tāda nu, Māra vīzijas mēs daudz esam dzirdējuši, mēs varētu kaut kādā veidā uzlabot. Līdz ar to es pat teiktu tā, mums ir nu, iespējams vai pārstrādāšanās, bet mums ļoti trūkšas speciālis jau tā no 1. Janvāra. Un es teiktu, ka mēs ar šo te konkursu esam varbūt tāds divus mēnešus par vēlu. Bet ir kā ir, es zinu, ka gāja ļoti grūti reorganizācijas beigās. Mēs visi gaidījām un īstenībā esam arī pateicīgi, kad mūsu speciālisti atrada risinājumu nu, tam politiskajam uzstādījumam, kad jābūt algām jāmainās uz augšu. Tas, protams, nozīmē arī gan amatus, gan budžeta izpildījumu. Tas viss aizņem laiku, bet nu, tādā ziņā mūsu darbinieki ir aizsargāti. Cena kavēšiem augs nesamazinājās un ādražu kolēģiem līdz ar to bija iespēja pacelt uz augšu. Es sapratu, tas aizņem laiku un tas bija tā vērts. Bet kopumā es teiktu, mums tad nāksies droši vien kopīgiem spēkiem palīdzēt šajā te izglītības nozarē izvilkšot šo te spēli, gan domājot nākotnes perspektīvas, gan arī reāli saprotot, ka pieņemsim esošā kolektīva, arī vēl viens cilvēks gatavojās iet prom no līdzinējā sastāvu šajā te izglītības jomā, tad nu, kolēģi, jā, droši vien aicinājums izpilddirektoram Guntim meklēt kaut kādas iespējas saslēgt papildus resursus, lai šī te joma mums patreiz nepaliek nu, tādā pabēnu lomā, zinot, ka viņi īstenībā mums ir patreiz viss akūtākā un svarīgākā. Tā kā no vienas puses, jā, lēmuma projekts ir pa vēlu, bet no otras puses paldies par līdzinājo darbu un vienkārši dodiet mums laiku ziņu, ja kaut kur ir gaidāms kaut kādas kavēšanās no šāda nu, konkursa un citu pasākumu organizēšanas, jo es esmu pilnīgi pārliecināts, ka Māris arī gatavs, ja kāds resursus novirzīt, svarīgākajās lietās vienmēr mums ir jāatrod nu, tāds arī prioritārs resursus. Paldies! Paldies, Imant, es nebiju gatavies runāt, bet es varbūt papildināšu taisnību. Es tagad, nu, katrais darbā pie budžeta, es ļoti izjūtu to, ka nu, mums nav neviens pat cilvēks domē, kurš var pateikt, nu, kaut vai vienā vārdā, cik izmaksā konkrēti viena izglītības iestāde, nu, piemēram, pie jūra, algas, uzturēšana, siltums, vai jaunā pamatskola, vai, nezinu, par cik pieauga, ādažu vidusskolā izmaksas atverot bērndās grupiņu, ja? Tad mums ir cilvēki, kas var pateikt daļu no šī jautājuma, bet man nav neviens, kurš var pateikt, cik izglītībā maksā šis, un kāda ietekmes budžeta 22. Gadā, 23. Piemēram, jaunā pamatskola mums rada ļoti liels izmaksas 22. Gadā, bet kredītmaksājums iesāksies tikai 23. Gadā, vēl 340 tūkstoši klāt, ja? Un ir ļoti būtiski, kad mums ir cilvēks izglītībā, kurš redz to nu, kā finanšu vadības vai kā tādu izglītības ekonomiku, kā mūsu izglītības iestādes aug. Vai mēs neejam pāri budžetām, vai nav jāpaliecina vecāku līdzmaksājums, vai nav pārāk liels bērnu skaits, nezinu, interešu izglītībā, vai nepietiekams un tā tālāk. Ja tad šīs lietas ir jāvada kā plūsmas. Un tad
mums būtu daudzas problēmas atkritušas, ja mēs būtu redzējuši Excelī šīs lietas, kad vai pat tām pašām brīvpusdienām. Mēs runājam par lietu, kuru naudu jau ir faktiski aizgājusi, atverot šīs divas izglītības iestādes. Un ir svarīgi, ka mēs to redzam saulaicīgi gada vidū, ne tikai budžeta brīdī, un es līdz ar to jums nāk šis cilvēks, mums ir svarīgi iedot arī, nu, kā saka, uzdevumu un rīkus to darīt, jo principā visi dati mums ir pieejami. Vienkārši mums ir jādod precīzs uzdevums, un tad mums būs arī vieglāk vadīt, pieņemt lēmumus gada vidū, vajag bērndāžu, nevajag, kur vajag, uz kādiem noteikumiem, vai pašvaldībai būvēt dārziņu, vai tomēr privātam sektoram būvēt un pašvaldībā garantēt. Tad mums ļoti daudz, mums nav atbilžu, ir daudz jautājumu, nav atbilžu. Tad es tiešām redzu lielu potenciālu šim virzienam tieši veidot šo pāredzenību par pašvaldības dārgāko funkciju izglītību. Taiga, lūdzu. Jā, man ir viens jautājums un arī viens komentārs. Komentārs tāds, kad mēs jau redzējām, ka tad, kad atļāva deputātiem piedalīties konkursa izvērtēšanā uz izpildu direktora vietnieku, es saprotu, ka pašā sēdes sākumā teica, ka piedalījās trīs deputāti. Taisnība? Ja? Trīs deputāti. Piedalījās? Kurš var atbildēt? Nu, kā novērotājs? Pieci, manuprāt, Raitis, Arta, Sniedze, Valērijas un Jānis. Nē, nu jā, nē, un vēl Arta, jā, Arta bija, jā. Pieci deputāti, nu trešā daļa. Nu, tas ir drusiņi vairāk, jā, jo sākumā es dzirdēju, tā kā trīs bija minēti. Es nezinu, nu, izglītības komitejas vadītājai, piemēram, ja viņa, nu, piedalītos arī konkursa komisijā, man liekas, ka būtu ļoti prātīgi, jo pirmkārt jau tomēr cilvēks ar tiešām jau ar stāžu šai komiteja darbā un arī ar izpratni par izglītību. Tā ir viena lieta, es domāju, ka jā, arī vēl kāds tikpat labi varētu izglītības komitejas deputāti kā tādu piedalīties šajā izvērtēšanā. Tas ir kā komentārs, bet jautājums ir sekojošs, nu, skatoties uz visu šo procesu pusgada garumā, arī izglītības jomā un to, kā ir strādājusi Aija Kalvāna, man šķiet, ka viņai ļoti ātri un operatīvi vienmēr ir sagatavojis to informāciju, kuru mēs pieprasījām, un nav vilkusi laiku garumā, man liekas, ka abas divas meitenes ir labi strādājuši. Un man ir vienkārši jautājums, vai mēs gribam, lai mūsu paši cilvēki, kas ir ar diezgan lielu potenci izaug un šajā amatā varētu arī strādāt un darboties, vai mēs tomēr gribam cilvēku no malas. No es skatoties uz Aiju, man vēl joprojām rodas pilnīga pārliecība, ka viņi varētu šo jomu pārzināt un arī visu to, ko viņai uzdot, es domāju, ka viņi arī izpildītu, jo viņa tiešām ir ļoti mērtiecīga. Ātri strādā un es nezinu, vai vispār vajag, godīgi sakot, rīkot konkursu, ja mums pašiem ir savi cilvēki, kas jau šajā pusgada laikā ir sev pierādījuši. Paldies. Paldies. Imants Krastiņš. Varu komentēt ātri, kamēr Imants vēl domā. Daiga, tas ir jauns amats, jaunā pašvaldībā, un mēs saņēmām skaidrojumu no ministrijas, ka jebkurā gadījumā būtu jātaisa konkurs. Līdzīgi kā ar bāriņtiesām. Jā, es arī to pašu. Jauna bāriņtiesa. Bet jebkurā gadījumā mēs aicinam Aiju piedalīties, un lai uzvar stiprākais, man arī ļoti pēdējā laikā daudz sadarbība bijusi ar Aiju, un ļoti, nu, tikai labas vārdas var teikt. Imants? Jā, es arī personīgi ceru, ka arī piedalīsies, bet attiecībās pašu to konkursu nolikumu izvērtēšanu, mums jau bija šajā pusgadā ļoti laba sadarbība ar, nu, konkrēti pieņemot izglītības iestādes vadītāju, Bērndāze Riekstiņš, jauno vadītāju, tur šajā te atlases komisijā bija izglītības komitejas vadītāja Kerola, un bija Aija, un bija arī es ar Raimundu. Man taisni ir tā ļoti droša sajūta, būtu droša sajūta, ja arī tagad piedalītos, protams,
izglītības komitejas vadītāja. Nu, ir svarīgi, ka tas ir ne tikai politisks amats, bet Kerolas gadījumā viņa jau pati ir profesionāls līdz kaula smadzenēm šajā te jomā. Es tomēr aicinātu, nu, tur vajadzētu saprast arī Kerolas viedokli, bet man būtu pašam arī mierīgāks prāts. Un es domāju, ir tā daļa arī tāda atbildības par šo te jomu, ka varbūt Kerola var atrast iespējami būt, es pat teikšu, šīs te komisijas vadītāja, izvērtēšanas komisijas vadītāja. Paldies. Paldies par labiem vārdiem. Kerola, lūdzu. Jā, es esmu vairāk kārtīgi piedalījusies šādu komisiju darbā, gan pieņemot sporta daļas vadītāju, gan pieņemot ādušu kultūras centra vadītāju, gan bērndārza Riekstiņš vadītāju, gan pirms vairākiem gadiem arī bāriņties vadītāju. Ja nolikums to pieļauj, tad es piedalos. Ja nepieļauj, tad es varu būt kā novērotājs bez balss tiesībām, ar varbūt kaut kādām padoma tiesībām. Nu, es nezinu. Ā, un es biju arī ādažu vidusskolas direktora komisijā. Jā, tiešām, jā. Ir diezgan daudz bijis. Bet, ja to kaut kāds likums aizliec, tad es tur varu būt vienkārši blakus. Bet, ja drīkst, tad es labprāt piedalos. Tas ir mans pamats. Es te dzirdēju no vienas, es pat nezināju, ka tu esi tur visur bijis. Mēs esam suverēna vara šajā te novadā, un es tad drīzāk, nu, sagaidītu, ka varbūt mēs varam šādu lēmumu arī pieņemt, ja pat Kerola izsaka gatavību. Tas ir tīrs pašvaldības lēmums. Paldies, Daiga. Bet es domāju, jā, tur, kur Kerola, tur arī var arī kāds, tad dodam iespēju arī citiem deputātiem. Es pieļauju, ka visi 15 noteikti negribēs, bet kāds gribēs. Es par sevi varu pateikt, ka es uzticos, es noteikti nepiedalīšos, bet, piemēram, ja Raitis grib piedalīties šādā komisijā, tad kāpēc ne, varbūt vēl kāds grib, dodam šādu iespēju un būs miers mājās. Kolēģi, nu labi, tad savot Kerola un vēl kādus vienu, divus kandidātus, nu, tad vienkārši sakam priešlikums. Nu. Jā, es piekrītu, es labprāt piedalītos. Bet varbūt pietiek ar diviem tad? Nezinu. Kāpēc? Kerola un Raitis. Nu, bet netaisam to komisiju arī tik milzīgi, pagad. Jo es iedomāju, ka tur vēl izpildu vai būs. Lailiņa paklausies kādu. Es tos intervētājus vienkārši, man žēl tos cilvēks, es ieraugu to milzīgo sastāvu. Mums, es teiksim, redzētu arī Kraivis kaut ko sajādz no izglītības, nezinu. Bet tā jau arī Česlaus būs. Nu, mēs tad es saku, tie jau ir izpildu varas pārstāvi. Un viņi arī būs nedaudz pakļauti šai. Paeli, ir jāatrod kaut kā zelta vidusceļš. Nu, jā, nu, bet tad nolemiet, vai tie ir trīs deputāti? Laila, deputāti tie, kas vēlas, nu, tad, ja mēs ejam pēc vienota principa, tad dodam iespēju. Nu, pagaidām izteicies ir Raitis. Nu, mēs nedzirdam, ka vēl kāds ir izteicies. Nu. Ne, man nav pretenzija, bet tikai par to, ka tad, kad ir 10 cilvēki, tas nabaga intervētājs, viņš jau apmūst. Kolēģi, varbūt nu runājam 1-2 cilvēki, nu, un tas būtu gan kā novērāties, gan arī tīri profesionāli. Jā, es piekrītu. Raits arī piedalījies vidusskolas direktora atlasē, Kerola piedalījās, un nu, tur tas nebija politisks balsojums. Mēs tiešām, nu, tarjām babāko, bija ļoti spēcīgi kandidāti, un es tiešām arī uzticos. Bet, nu, es negribētu, ka pēc principa politisku, bet, nu, labi, vienu vai divus var piejaukt, ja deputāti pati mazākumā, nu, nav problēma. Ja drīkst, es varu piekomentēt, ka visā šais komisijās, kur es bijusi, tur vispār runas par politiku pat tuvumā nebija. Es negribētu. Arta Deniņa. Jā, kolēģi, es pievienojos Daigā, es domāju, ka nevajag gaidīties no tā, ka būs deputāti, kur vēlēsies piedalīties intervēšanas procesā, un arī es neuzskatu, ka mums kaut kā īpaši ir jāpasargā šis cilvēks, kurš tiks intervēts, jo tā ir normāla praksa, ka ir cilvēki, kas grib viņam varbūt redzēt, dzirdēt, uzdot jautājumus, un es domāju, visi deputāti tāpat neies, to, ko mēs redzējām arī izpilddirektoru vietnieku izvērtēšanas procesā, tā kā es domāju, no tā nevajadzētu baidīties, un es iespēju robežās arī vēlētos piedalīties. Tā, kolēģi,
tad nu, vienojamies par skaitu viens vai divi vai trīs, un tad izvirzam, nu, kā mēs tagad daram no deputātu vidus. Māri, tev vajadzētu pajautāt vienkārši deputāti, kuri vēlās piedalīties, lūdzu, lai nosauc sevi. Tad lūdzu, varbūt kolēģi piesaka sevi tie, kuri labprāt vēlētos kā pilntiesīgi komisijas locekļi ar balstiesīgām piedalīties. Lūdzu, dodu vārdu nosaukt. Tā tā varbūt var ierakstīt. Arta Deniņa. Arta Deniņa. Kerola Davidsona arī varētu tad galbeigās piedalīties, jo kopā būs jāstrādā. Lūdzu, Kubuliņš, čatā ierakstīja. Mums jau ir trīs. Tā es te nav, protams, klāt. Kristīna Lakševica, jau četri. To Raivi tomēr, es nezinu, vajag nē. Nu, kolēģi, katrs pie Sniedze Barkovska. Raivi šeit nav, tad nevajag. Raivim pašam jāatbild par sevi. Tad mums ir pieteikšies šobrīd Deniņa, Dāvidsona, Kubuliņš, Lakševica, Brakovska. Ir jau daudz. Kolēģi, pieci cilvēki no deputātiem ir jau daudz. Es aicinātu pavildu strīpu. Tad, Laila, vai tu tieksi galā ar pieciem deputātiem, un es nezinu, cik ir no otras puses, tad veidojot komisiju, kurā tad ir kaut kāds? Nu, no otras parasti ir pieti cilvēki, nu, tad es saku, kopā būs desmit. Tad. Labi, mēs, te nav saruna par to, vai mēs tiksim vai netiksim galā, te bija vairāk par to objektuātu, vai tas tiešām vajadzīgs, vai... Varēja būt trīs vai divi, un pārējie var piedalīties vienalga kā novērotāji. Tam jau nav nozīmes. Bet, nu, labi, es teiktu tā, nu, šī bija diskusija, nu, izmēģinam ne, visu variantus. Viss kārtībā, liekam piecas deputātus, un tad mēs ar izpildu direktoru pieliksim no izpildvaras, jo man arī bija savs viedoklis, ka no izpildvaras ir jāpieliek tie cilvēki, kas arī ir bijuši gan Carnikavas pusē, gan Ādiša pusē. Labi, kolēģi, tad aicinam. Tādā gadījumā, pagad divas lietas, Laila ir jāprecizē pašreizējais konkursa nolikums. Jā. Ka deputāti ir nevis novērotāji, bet arī komisijas sastāvā ir deputāti. Un domas priekšsēdētājs paraksta to rīkojumu par komisijas izveidošanu, kur ir iekšā jā. Gan deputāti, gan administrācija, bet domas priekšsēdētājiem arī uzreiz ir jānosaka, kas ir komisijas priekšsēdētājs, komisijas vadītājs. Jā, vai izpilddirektors vai Kerola? Ka tā varētu būt Kerola, jā. Ja ir šī, nu, deputāta pārstāvniecība, tad es domāju, kā komitejas vadītāji, tas būtu tīri loģiski. Jā, tātad, Kerola, uz tevi viss administratīvais darbs. Es dodu savu atsaukumu, nevarēšu piedalīties komisijas darbā. Tā, tad Laila, labi, kā? Labi, nekad vēl neesmu vadījusi šo komisiju. Parasti to darīja vai nu Laila, vai... Labi, par to mēs vienosimies, tas nav tas traģiskākais. Godvārds nezinu, kas jādara komisijas vadītāji. Nu, viss kārtībā, no, konkurss tiks noorganizēts un notiks tad. Tā, kolēģi, bet tad, Laila, par šī domas sēdi, tā tad mums vajadzētu vismaz noformulēt punktu izmaiņas, lai mēs varam nobalsot par šādu nolikumu. Tā, tūlītās skatāmies to punktu, kur bija par deputātiem. Tas ir desmitais punkts. Pretendenta atbilstība nokuma izvērtē ar pašvaldības domas priekšsēdētāja rīkojumu izveidot komisiju no pašvaldības administrācijas darbiniekiem un deputātiem. Tad to bez balsošanas tiesībām dzēšam. Jā, un uzrakstam, ka komisijas priekšsēdētāji, un jāieraksta lēmumā, ka komisijas priekšsēdētāji tiek izvirzīti Kerola Davidsona vai tiek noteikti. Tajā gadījumā nē, mēs to nefiksējam, jo to nevar rakstīt nolikumā, un nu, šeit nav sagatavots protokola lēmums. To mēs atstājam vienkārši domas priekšsēdētājiem zināšanai, jo viņam ir bijis no šīs te domas sēdes deputātu akcepts piekrišana,
Komisija vada deputāte Davidsone. Labi. Tā, vai varam balsot? Tad, kolēģi, aicinu nobalsot par precizēt nolikumu izglītības un jaunatnes nodaļas vadītāja amata konkursa nolikums. Kurš par? Deniņa par. Labi, fiksējam. Jānis Leja. Jāni, vai tu mūs dzirdi? Slēdzu balsojumu. 13 pār ar Artu Deniņu. Pret atturās nav. Lēmums pieņemts. Trešais jautājums. Ar leja ar pār. Leja pār. Man te kaut kas izlīdzi. 14 pār. Pret atturās nav. Man pazuda vienu. Pazuda. Ar sadarbību pasākumu nēģu diena Carnikavā rīkošanā. Olga Rinkus. Jā, labdien. Nu, tad tagad pie izklaides. Arī šajos laikos gan novada, jaunā novada popularizēšanas jautājumi paliek spēkā aktuālie, gan arī negribās aizmirst, ka Carnikava kā tāda, kā vieta ir arī Nēģi galvas pilsēta. Un tāpēc šodien es gribēju jums parunāt par to, ka mums radusies ļoti veiksmīga, laba iespēja, neizmantojot pašu finansējumu, piedalīties novada, jaunā novada popularizēšanā un arī Nēģi ķeršanas un pagatavošanas tradīcijas prasmi un mūsu zvejnieku cepē amatu popularizēšanā kādā veidā, jo jau visu 2021. Gadu partnerība Biedrība Jūras zeme, sadarbībā ar vairākām organizācijām, jo katrā vietā bija savs izpildītais, realizēja projektu Jūra visu gadu. Atsauksmes par projektu bija ļoti labas, jo kaut vai Užavā ļoti veiksmīgi un ņemot vērā arī mūsu Covid situācija norisinājās tirgus, jā, zivju tirgus, gan arī Salacgrīvā bija laivošana spēle, pasākums, nu, diemžēl nebija varbūt tik plaši, jo tas bija pavasaris, kad nevarēja organizēt pasākumus un nebija skaidrs arī par to zaļo un sarkano režīmu. Tad šeit pie mums plānos ir janvāra beigās izskaņā, un kāpēc mēs varam tikai janvāra beigās, tāpēc, ka Nēģi sezona mums beidzās līdz 1. Februārim norganizēt Nēģi vilcienu pasākumu. Un jums ir arī tāds izklāstiņš, pielikumā varbūt ļoti ilgi nerunāšu, jo es par to runāšu ar jums, ja jūs nāksiet pie manas ciemos uz pētniecības centru ļoti gari un ilgi, par to, ka jau 30. Gados Nēģi vilcienu braucis no Rīgas uz Carnikavu. Un arī šoreiz divas dienas vai pat trīs, 29. 30. Janvāris, tiek planots Nēģi vilciens, pasākums gan pašā vilcienā, bet nu, tas būtu pa skaļu teikts, jo tur ir tādas dažas aktivitātes, gan arī svaigāja gaisā taka tiks izveidota, gan arī ierobežotajā zaļajā zonā Carnikavas novadpētniecības centra teritorijā ir plānojas mums gardēža ciematiņu izveidot. Paši mēs, kā es jau minēju, to nerīkosim, jo Jūra visu gadu projektiņam ir izpildītāji. Tā sija Urtika Diocija, dies, tas nātris, vienkārši lielā nātre, latviski runājot. Un organizatore ir ļoti pieredzējusi, tā ir Alisa Varabeja, vairākus gadus viņa strādājas Carnikavas tautsnama vadītāja samatā un organizēja vairākus pasākumus tieši ar Nēģiem saistīties vieniekiem pasākumi, bet kas ir labi mums šajā gadījumā, jo viņa pārzina ļoti Carnikavas to teritoriju, arī Carnikavas novada pētniecības centra teritorijā veidojas un organizējas pasākumus un tāda liela pieredze arī šajā COVID-19 situācijas ierobežojuma laikā. Tāpēc, ko viņi lūdz izmantot mūsu teritoriju, drusīt un piesaistīt policiju un komunālu servisu un parūpēties par atkritumiem. Jo lielāku slogu un finansiālo uzņēmās projekts un tur ir apmēram 9000 šim pasākumam ļoti gribētos to īstenot, jo
nav iespējams to pasākumu tā kā uz oktobri vai novembri pārcelt. Tāpēc lūdzu atbalstīt, un es no savas puses apsolu darīt visu, kas ir manos spēkos, piesaistot arī brīvprātīgos, arī manam kolēģim Ivaram Dimdiņam ir pieredze zemesardze organizēt un uzraudzīt šādu veidu pasākumus, lai šis pasākums tiktu atbalstīts, mēs pārūpēsimies, lai tas notiek drošā vidē un pēc iespējams veiksmīgāk arī starptautiski, jo man lietuviešu paziņas jau ir gatavi braukt. Vienkārši dzirdot par ādējo, par jūra visu gadu projektu, par kopīgu visu projektu. Paldies! Noteikti var runāt ne tikai ar mani, jo varbūt niansītas organizatoriskās, es nezināšu, mums ir pieslēgusies arī pat organizatori Alisa Varabēja. Lūdzu. Varbūt viņa arī kaut ko dostītni precizēs vai paskaidros. Tā vēl. Vai man tagad jārunā? Jā, es tev aicinu. Sveicināti bijušie kolēģi. Jā, kā jau Olga teica, SIA, kur priekšsādātāji esmu es, ir atbildīgi par pasākumu realizāciju, mums ir noslēgts līgums ar biedrību Jūras zeme par šo pasākumu, kurš oriģināli bija domāts, kur noris bija domāta novembrī, 6. 7. Ja nemaldos, bet mums izziem zinām apstākļu dēļ, mēs to pārcēlām un šobrīd lūdzam atļauju rīkot šo pasākumu. Janvāra pēdējā nedēļas nogalē Cernikavas teritorijā. Jā, varbūt uzdodiet jautājumus, kas jums interesē, mēģināsim atbildēt. Paldies. Lūdzu. Izpilddirektors vispirms, tātad iemesls, kāpēc šis jautājums tika virzīts ir uz domi, tāpēc, kad pasākuma organizators primāri prasīja atļauju publiska pasākuma rīkošanai, izmantojot pašvaldības resursus, tā kā izpilddirektors nevar atļauties publiskas mantas izmantošanu bez domas atbalsta, tad arī mēs atradām tādu risinājumu, ka šādu projektu vai šādu pasākumu kopdarbība ir iespējama iesaistoties pašvaldībai. Tāpēc arī Olga sagatavoja lēmumu projektu, bet te drīzāk prasās juristu komentārs, jo runa ir par pašvaldības mantas nodošanu bez atlīdzības lietošanu. Everita. Nu, tāpēc arī viņš iet uz domas sēdi, ka šajā sakarā mēs slēdzam sadarbības līgumu, ko uzņemās pašvaldība un ko uzņemās privātais organizators. Es skatos, ka šobrīd tātad par šeit gāja runa gan par īpašumu, kur varbūt mums nerodas tīri izdevumi, bet tīri izdevumi mums rodās gan uz policiju, kā es saprotu, gan uz komunālu servisu izdevumiem, tas skaitām izkastēm, atkritumiem. Bet es redzu, ka gan komunāls servis, gan policija ir saskaņojuši. Tātad vai nu viņiem tam budžetā ir naudas, nu, acīm redzot. Ja tie ir tie izdevumi, kas būs jāsat šī pasākuma organizēšanā pašvaldībai. No tādējādi juridiski viss ir kārtībā. Šeit, jā, ja mēs noslēgsim domi, lai mēs noslēdzam sadarbības līgumu, kurā es saprotu, ka tas ir kāds vēsturisks jau projekts, kas šāda projekta mērķim jau, es saprotu, caur jūras zemi, tas ir jau no tā laika kaut kur parādies, bet šitas jau ir pie konkrēta pasākuma organizēšana. Nu, man jāpiebilst, ka tie izdevumi par atkritumu iznešanu, tur jūs varēsiet redzēt, ka tie ir 50 eiro, tas ir maksimālais, jā, ka man sniedza komentārus mūsu Cernikavas komunālu servisu, ka tie ir 20-50 eiro, un arī policijas iesaiste būs tikai sestdien sanāk 29. No 12. Līdz 4., jo arī paši organizatori ir apņēmušies atbildēt pilnībā par zaļā zonas nodrošināšanu. Šo te smalkāku informāciju mums vajadzēs priekš līguma. Mēs par šiem datumiem neko nezinu. Jā, tad noteikti. Mieriņa un tad Imants Kastiņš, lūdzu. Jā, mani jautājums Alisei, vai jūra zem bija izsludinājusi, tad kaut kādu, es saprotu, kaut kādu uzsaukumu uz to,
uz tādu pasākumu organizēšanu vai, vai kādā veidā jūs tikāt? Mēs tikām pie organizēšanas piedaloties cenu aptaujā. Viņi mūs uzaicināja piedalīties cenu aptaujā. Mēs izstrādājam koncepciju un, un līdz ar to, jā. Jā, un otrs jautājums ir laiks. Laiks ir paredzēts tā kā janvāra beigas, ja? 29. un 30. janvārs. Nu jā, kāpēc es to jautāju, vienkārši neģu sezona janvāra, nu, janvāra beigās beidzas. Un, un es zinu vienkārši, ka neģu arī šobrīd ir nu, faktiski ļoti maz un cilvēkiem jau parasti ļoti interesē viss, kas saistīts ar nēģiem, vai, vai, vai ir iespēja varbūt, ka šīs nēģu dienas, kas ir patiesībā ļoti laba lieta, varbūt, ka viņas var pārcelt uz, tiešām uz nēģu sezonu. Nēģu sezona ir no 1. augusta līdz 1. februārim, kaut kad tajā laikā, jo, jo, jo vienkārši nu, tad arī varētu arī redzēt dzīvē gan tos nēģus, gan arī varbūt, visādi piedalīties, izbraukt ar laivu, gan arī redzēt, kā to murdu liek iekšā izglītojošu pasākumu. Tas ir ļoti, ļoti labi. Nu, man šķiet, ka tas pat arī ļoti vajadzīgi, bet vienkārši man mulsina, ka tas tiešām ir janvāra beigas. Un, un tāpat arī bija doma par to pašu nēģu vilcienu. Mums jau šī doma un šīs idejas jau visu laiku gaisā virmoja arī tad, kad tad, kad paši nēģu svētki, tad arī tad bija ideja, ka mēs nopērkam vai, vai kā citādi ar Latvijas dzelzceļu pasažieru vilciens pareizāk sakot izrunājam par šo nēģu vilcienu, jo tiešām tāds kādreiz bija un ka viņš iet tieši uz svētkiem un ved atpakaļ cilvēks no svētkiem, jo vienmēr ir problemātiski nokļūt atpakaļ no svētkiem. Es nezinu to konceptu, jo, jo te tas koncepts bija pievienots, laikam bija pievienots vienkārši. Jā, es varu komentēt par to, jā. Ka piedrība mums ir uzlikusi uzdevumu to īstenot vēl šī, tā, manuprāt, līdz 1. marta mums bija vienošanās, bet mēs to gribam iekļaut vēl nēģu zvejas sezonā, tāpēc tās ir janvāra beigas. Un, protams, sākotnēji iecerpīja bija to darīt rudenī, kad, kad nēģu zveja ir pilnās parā un tā tālāk. Nu, mēs esam vairākas reizes pārstrādājuši gan pasākumu programmu, Nevienkārši tas formāli izskatīsies tās diezgan formāli. Nu, liekas, ka tad, kad ir tas pats, tad tā kā būtu labāk. Bet, nu, labi, es nestrīdos. Jo, nu, nav jau tā, mēs netaisam otrus nēģu svētkus un nedomājam gatavot tādu kā nēģu izēšanās pasākumu, nē. Tā kā biedrības, tā lielā projekta mērķis ir piesaistīt turistus pie jūras, izklaides turismu iespējām dabas taku piedāvājumam nesezonā. Un tā kā šobrīd ir nesezona, tad, tad, tad mēs arī lielu akcentu liekam uz, uz, uz visu kaut ko citu, kas ir sastopams pie jūrā, ne tikai nēģi. Programmā ietilpst pastaigu taka, kurā ir iespējams uzzināt gan par neģiem, gan par, piemēram, pie jūras mežu militāro mantojumu, par Carnikavas tālbraucējiem kapteiņiem un vēl visu kaut ko citu. Tā kā mums ir daudz pieteikšies Krastiņš, Miķelsona un tad Genovieva Kozlovska. Lūdzu. Jā, nu paldies, Olga, man ir tā privilēģija zināt nedaudz vairāk par šo projektu. Man liekas, ir ļoti labi, kad vienmērīgi gadā arī izpliedējās šie informatīvie pasākumi un pēc principa kalu ratus ziemā un ragavas vasarā arī šeit varētu līdzīgi nostrādāt tāds publicēts arī pasākums. Īpaši ņemot vērā, kad ziemā jau visi strādā un tas vilciens tad ir noslogotāks nekā vasarā, kad viņš ir bieži tur tukšs, jo daudziem ir atvaļinājumi. Es noteikti ieteiktu vispār šo projektu atbalstīt, atbalstīt to tagad, un redziet, mums te labūt, nu, mēs tik daudz laika aizējam par šo diskutējot stāsts, bija drīzāk tāds, vai šāda līmeņa lēmumiem būtu jāiet uz domi, jo, ja mēs redzam, tad nav nekāda faktiski
tādu finansiālu nekādu lielu saistību, ka varbūt tas ir tīri izpildirektora līmenī atrasināms stāsts, jo iniciatīva laba, vienkārši mēs tādā visi tiekam informēti un visi darbojamies, un tas maksā vairāk nekā tā atkrituma izlišana. Tā kā, paldies, Olga, uz priekšu. Miķelsone? Jā, labdien. Es savukārt gribēju vērst uzmanību, ka pēc būtības šo projektu realizēja biedrība Jūras zeme, kurā pašvaldība ir kā biedrs, un iespējams mēs nebūtu arī šeit tik daudz diskutējuši, un mums būtu vieglāk arī juristiem atrast sasaiti par šo te bezatlīdzības visu resursu izmantošanu, ka tas ir sabiedriskam labumam. Tāpēc vēršu uzmanību, ka šis projekts tiek realizēts visu piekrastes biedrību partnerības ietvaros, kā viena no aktivitātēm ar mums šodien runā uzņēmēja, kura ir faktiski vinnējusi tenderī šo te aktivitāti, bet pašvaldībai nebūtu saistoši, kas ir izpildītais. Pašvaldībai jāsaprot, kāds bija mērķis, un ka šo organizēja Jūras zeme. Tas iztrūks lēmuma projektā, un tāpēc mēs visi meklējam, kā ir nonācis šis līdz deputātiem. Tāpēc varbūt te juristiem palīdz šī sasaite, un ja nepieciešams, tad var papildināt pirmo rindkopu preambulā, kur ir atsaucis uz projektu, un tad projektā partners ir Jūras zeme, kas šo organizē. Varbūt, labi, es vēlāk pateikšu to Genovef. Jā, paldies, Karīna, pateica to, ko arī es gribēju teikt, un es domāju, ka ļoti laba ideja, un šis pasākums nāk varbūt tieši laikā, jo cilvēkiem gribas pasākumus, un vēl jo vairāk, ja es redzu Alise, ka to arī organizē, tad viņas organizētie pasākumi vienmēr ir ļoti apmeklēti un izcēlušies, un paldies, ka viņa ir piedalās, un lai izdodās. Paldies! Jā, pirms balsojumu es ar, man pēdējā laikā ļoti daudz sāk nāk strādāt ar Jūras zemi. Nu, man tāda sajūta ir, ka kaut kur bišķi ir pieklibo koordinācija, un arī attīstības daļa mums ir nu, tā kā pilnā sastāvā aizgājusi. Man liekas, ka mums ir vajadzīgs no attīstības tieši daļas, no administrācijas puses pārstāvis Jūras zemē, lai nu, salāgotu, jo ļoti... Mums būs tūliņa jautājums arī pa lilastas šo laukumu. Drusku iztrūks tā plānošana un atskaitīšanās īpaši tādiem strateģiskiem projektiem, kuri ne ar vienu vispār nekonkurē. Un te mums tā kā sistēmiski jāskatās, kā mēs to vispār uz priekšu organizējam, jo nu, drusku ir nepareizi pašā pēdējā brīdī diskutēt par projektu liederību. Vai tā ir laivu iela, vai tā ir lilases laukums, un tas ir nu, vienkārši nepareizi, kaut kur nav padarīts darbs. Bet es aicinu balsot par šo punktu. Varbūt es drustīti iespraudīšu, ka drustīti mainījies nosaukums. Jā, sākotnējais nosaukums bija neēģi vilciena diena Cernikavā, bet gala nosaukums tāds, kas mums aiziet pēc tam arī, publicitātē neēdi vilciena sajūta un garšas piedzīvojums Cernikavā. Tad lūdzu arī domas lēmumā precizēt un tieši šo nosaukumu. Paldies, atvainojos, ka es pavēlu. Vai varam balsot? Aicinu balsot, kurš par sadarbību pasākumu neēģi dienu Cernikavu rīkošanā. Deniņa par. Kristīna Lakševice, slēdz balsošanu. Ar Deniņu 14 pār vienbalsīgi atbalstīts. Ceturtais jautājums par sadarbību Mārupes Ropažu Saukrastu novada pašvaldībā mācību priekšmetu olimpiāžu organizēšanā. Alise Timerman, Leksdiņa, lūdzu. Labdien! Tātad, lai nodrošinātu olimpiāžu norišu nepārtrauktību no šī gada, tas ir līdz šī gada 31. Maijam, Ādažu Mārupes Ropažu un Saukrastu novada pašvaldības vienojas par sadarbību mācību priekšmetu Olimpiāžu organizēšanā izveidojot novada apvienību pierīgas novada apvienību un olimpiādas rīcības komisiju, kuras sastāvā iekļaupa vienā pārstāvim no katra novada, kas pilda noteikumos un kārtībā noteiktos pienākumus. Nepieciešams apvienoties vairākiem novadiem ir, lai izglītojamie varētu piedalīties valsts olimpiādēs. Tas ir pamatojoties uz ministru kabineta mācību priekšmetu olimpiāžu organizēšanas noteikumu
un Valsts izglītības satura centra rīkojumu par mācību priekšmetu olimpiāžu organizēšanu un norisi šajā mācību gadā. Kas tātad nosaka minimālo novada olimpiādas dalībnieku skaitu, no kura tātad izvirza dalībnieks valsts olimpiādei? Kurā ir atrunāts, ka vidējās izglītības posmā olimpiādē var virzīt izglītojumos no novada vai novada apvienības posma, kurās piedalījušies izglītojumie no vismaz trīs vidusskolām un kopējas izglītojumos skaits vidusskolas klasēs nav mazāks par 400. Un pamat izglītības posmā, kurās piedalījušies izglītojumiem no vismaz četriem izglītības iestādēm un kopējas izglītojumos skaits, ir no skaits 7. 9. Klasēs nav mazāks par 450. Tātad nolēm, ka sadarbojoties ar Mārupas robežu un Saulkrastu novadu pašvaldībām par mācību priekšmetu olimpiāžu organizēšanu līdz 2022. gada 31. maijam un izveidot šim nolūkam pierīgas novada apvienību. Olimpiāžu organizēšanai veikt tātad balstoties uz pierīgas izglītības kultūras un sporta pārvaldes 30. septembra 2000. Gada iekšējiem noteikumiem kārtību, kādā veikt organizēto mācību priekšmetu olimpiādas pierīgas novada apvienības skolās, tātad turpinot uz tiem pašiem noteikumiem. Un pilnvarot pašvaldības administrācijas interešu izglītības koordinatoru Alisi Timermani par Ādriža novada pašvaldības atbildīgo personu darbībai pierīgas novada apvienības olimpiāžu rīcības komisijā. Kā arī iekļaut pašvaldības administrācijas izglītības un jaunatnes nodaļas 2022. Gada budžeta tāmas projektā 300 eiro, kas būs nepieciešama Ādriža novada pašvaldības olimpiāžu laureātu apbalvošanai. Un uzdot, jā. Lūdzu. Jautājums, ja pierīgas izglītības pārvalde likvidēta, vai tie noteikumi ir spēkā? Jā, mēs tā kā sazinājāmies ar Valsts izglītības satura centru, ņemot vērā visu šo, te, kas tagad notiek reorganizāciju, viņi piekrīt, ka mēs sadarbojamies arī bez sadarbības līguma uz lēmumu pamatu un uz veciem tātad arī šiem te noteikumiem. Tikai nu, tas ir šī gadā, lai mums būtu šī nepārtrauktība un varētu norisināties olimpiādes, jo viņas pa lielam viss ir sākušās un viss notiek. Kolēģi, vai ir jautājumi, vai varam balsot? Aicinu nobalsot. Kurš par sadarbību ar Mārupas robežu Saulkrastu novada pašvaldībām mācību priekšmetu par. Paldies. Daiga Mieriņa. Slēdzu balsojumu. 14 pār vienbalsīgi atbalstīts. Skatām jautājumu numur 5. Par piekrišanu Zemes Ziedlēju ielā 14 iegūšanai īpašumā. Ilona Gotharde. Esam saņēmuši Krievijas federācijas pilsoņa iesniegumu ar lūgumu piekrist Zemes Carnikavā iegūšanai īpašumā. Atbilstoši normatīvajiem aktiem nekādu ierobežojumu tam nav. Un ir sagatavots domes lēmuma projekts piekrist zemes nekustamā īpašuma Carnikavā iegūšanai īpašumā Krievijas federācijas pilsonim. Lūdzu atbalstīt. Lūdzu balsot, kurš par zemes iegūšanu nepilsonim īpašumā? Tēniņa par. Slēdzu balsojumu, 14 par vienbalsīgi atbalstīt. Skatam jautājumu. Numurs 6. Par grozījumiem Ādriža novada pašvaldības domes 21. gada 27. jūlija lēmā numur 27. Par grozījumiem Ādriža novada domes 28. novembra 17. gada lēmā numur 291. Par transporta līdzekļu izmantošanu Ādriža novada pašvaldībā. Ilona Gotharde. Ņemot vērā to, ka vēl nav izstrādāti jauni transporta līdzekļu izmantošanas noteikumi apvienotajā pašvaldībā, ir radusies nepieciešamība pagarināt pašvaldības izpilddirektoram jau iepriekš noteiktās tiesības izdot rīkojumus saistībā ar Carnikavas novadu domes transporta līdzekļu izmantošanas noteikumu piemērošanu. Šādas tiesības viņam bija noteiktas līdz 31. decembrim gada beigām, un tās varētu noteikt līdz spēkā stājas jauni transporta līdzekļu izmantošanas noteikumu apvienotajā pašvaldībā. Par to ir arī sagatavots domes lēmums, attiecīgi grozīt iepriekšējo lēmumu un lūdzu atbalstīt.
Lūdzu balsot, kurš par grozījumiem transporta līdzekļu izmantošanas kārtībā. Kurš par? Deniņi par. Slēdzu balsojumu, 14 par. 7. Jautājums par projektu mobilitātes punkta infrastruktūras izveidošana Rīgas metropoles areālā. Cārnikava ziņo Inita Henelāne. Jaudien! Tātad ir sagatavots lēmuma projekts par projektu mobilitātes punkta infrastruktūras izveidošanu Rīgas metropoles areālā Cārnikava. Tātad 5. janvārī esam saņēmuši satiksmes ministrijas ēpastu par ministra kabineta noteikumu projekta attiecībā uz atveseļošanās un notrības mehānisma instrumentu tātad izstrādi. Tieši šo mobilo punktu infrastruktūras jomā. Un šis noteikuma projekts paredz investīcijas gan Rīgas pilsētai, gan Ādažnovada pašvaldībai, kas ir 1,186,500, kas ir attiecināmās izmaksas un Saulgrastu novada pašvaldībai. Cārnikavas pagastā investīcijas plānotas piešķirt mobilitātes punktu infrastruktūras izveidošanai, attiecināmās izmaksu likme ir 100% un projekts ir īstenojams līdz nevēlākā 26. gada 31. maijam. Mūsu projekta, tātad provizoriskais nosaukums, varētu būt mobilitātes punktu infrastruktūras izveidošana Rīgas metropoles areālā Cārnikava. Un šajā sakarā arī satiksmes ministrija mums līdz 10. janvārim, tas ir līdz šodienai, lūdz sniegt informāciju šī projekta budžeta indikatīvajiem sadalījumam finansēm pa gadiem un arī finansējuma avotiem. Un ir sagatavots šāda tabuliņa par finansējuma avotiem, kurā mums tātad ir paredzēts pirmkārt ANM finansējums, kā es minēju, šis ir attiecināmais finansējums, 1 miljons, varbūt var pabraukt uz leju tabuliņā, 1,186,500, tad ir paredzēts pašvaldības budžeta līdzekļi. Vai var noskrolēt uz lejbišķi? Jā. Pašvaldības budžeta līdzekļi, es arī minēšu, kāpēc ir ieplānota 22. Gadā, tāpēc, ka šis MK noteikuma projekts vēl ir sagatavošanas stadijā, un mums ir jāuzsāk sagatavošanu, par to es vēl informēšu. Un aizņēmu līdzekļi paredzēti PVN daļai, kas ir faktiski neatiecināmā daļa projektā, tad kopā tie sastāv 240, šī, man liekas, nav pēdējā redakcija, no ir kaut kāda mazliet neprecizitāte, man liekas. Nē, viskārtībā, tev tagad samazinās pie 2000. Jā, vispareizi, šeit ir vispareizi, jā, mēs arī sarmīti pēdējā brīdī mazliet finanšu iekšēju tabulu pamainījām, jā. Un aizņēmu līdzekļu 227,385, kas būtu šai PVN daļas sekšanai. Līdz ar to kopējais finansējums projektā sastāda 1,435,665 eiro. Šajā gadā, ņemot vērā, ka šis noteikuma projekts ir sagatavošanas stadijā un arī ieviešanas laiks mums ir arī ierobežots, būtu nepieciešams uzstākt šo sagatavošanu, veidzot izmaksu iegūmu analīzes sagatavošanu, kas ir arī obligāta prasība šobrīd, kas ir iestrādāta ministra kabineta noteikuma projektā. Un pēc patreizējās redakcijas mēs redzam, ka šāda analīze būs vajadzīga pie projekta pieteikuma iesniegšanas. Šis jautājums par projektu, par atbalstu šim konceptuāli, par konceptuālu atbalstu minētajam projektam ir izskatīts arī projektu uzraudzības komisijā šā gada 7. janvārī. Atbilst arī attīstības programmas vidēja termiņa prioritātei un arī uzdevumiem un pasākumam. Līdz ar to lūgums konceptuāli atbalstīt šī projekta, tātad mobilitātes punktu infrastruktūras izveidošana Rīgas metropoles areālā Cārnikava ar kopējām attiecināmām izmaksām 1,186,500 un iekļaut arī finansējumu 21,780 eiro attīstības un investīciju attīstības un projektu nodaļas 2022. Gada budžeta projektā projekta izmaksu un iegumu analīzes izstrādēja. Un projekta apstiprināšanas gadījumā nodrošināt arī nepieciešamo pašvaldības līdzfinansējumu PVN daļai 245,385 eiro, ko paredzēt no aizņēmuma līdzekļiem. Jā, lūdzu atbalstīt. Vai deputātiem ir jautājumi? Krastiņš un tad Deniņa lūdzu. Jā, Inita, paldies par darbu arī visu šajā nevieglajā laikā pāņemot. Pēc Anikavas projekts būtībā strādājot dubultā. Tā komentārs ir taisnība par to otro punktu, jo mēs arī projektu uzraudzības komitejā daudz diskutējām par tā tepa nepieciešamību. Es pat domāju, nu tā, varbūt, kad viņi varētu papildināt ne tikai ar šo iegumu, izmaksu iegumu analīzi,
bet arī ar tehnisko specifikāciju izstrādi, jo jums pārējiem kolēģiem darētu zināt, nu, ka mums pukā, ja, tas tā saīsinājumā domas tur dalījās, jo ir tāds provizoris bija objektiņu saraksts, kas bija iekļauti iekšā šajā te miljonā 186 tūkstošos, un jau tāds ir skaidrs, ka pēc esošajām būvniecības cenām to visu nevarēs izdarīt, tātad mums būs jāizšķirās par karstākajām prioritātēm. Un no tāda viedokļa, nu, es uzskatu, ka mēs, protams, paši esam spējīgi to izdarīt, bez vēl no malas taisīt tāda tepa, bet savukārt, ja vēl varam šo te otro punktu papildināt ne tikai to analīzi, bet tiešām jau tādu konkrētu specifiku, un kā reiz arī Māris tur kukā uzsvēra šo te sadarbības modelu privātiem partneriem par visu to elektro laudiešanas stāciju nodrošināšanu, tad varbūt tās, nu, tā summa būtu pamatotāka. Es gan vairāk ceru, ka tā summa tomēr būs mazāka, jo saprotot, ka mums nepietiks ar to 1,108, nu, tad kaut ko nāksies griezt nost, es labāk redzētu, ka tā summa ieguldās iekšā pašā objektā, nevis papīrā, bet nu šeit mēs bez tāda papīra neiztiksim, tā kā jautājums pēc būtības, vai mēs Inita varam tad papildināt arī, lai uztais specenas iepirkumam? Jautājums ir par finansējumu. Šāda apjomā mums pietiks arī specifikācijas sagatavošanais būvprojektēšana. Ņemot pēc līdzinējās pieredzes uz pētījumiem, šis finansējums nav ļoti liels izmaksu ieguma analīzē, ja mēs zinām, ka tas ir ļoti dziļš, plašs un liels dokuments. Man grūti šobrīd pateikt, nav tāda aprēķina veikt. Bet, nu, ja es, un arī, nu, es negribu šo diskusiju pārnest no projektu uzraudzības komisijas, bet tā būtība, lai deputāti saprotu, ir tātad, ka šajā laukumā tiek izvietota ļoti būtiska aktivitāšu daļa, kas nav saistīta ar pašvaldību funkcijām, piemēram, uzlādes stacijas vai kaut kāda velo vai elektrotransporta noma, vai kaut kāda veida tur, es nezinu, nu, kiosks vai kaut kāda, es nezinu, šī te mobilais pasts, nu tās tā kā DVS kastes un tā tālāk. Nu, būtībā šis laukums ir vieta, kurā cilvēki nomaina transporta veidus un pie reizes arī iegūst vēl kaut kādus citus pakalpojumus, kas tur ir loģiski, ja, salabo riteni, uzlādē tamlīdzīgi. Un nav loģiski pašvaldībai nu, veidot infrastruktūru, kuru viņa nemāk uzturēt, nemāk uzlādēt, nemāk salabot, algot tur cilvēku un tā tālāk. Ja šī diskusija mums parādījās arī diskusijā par lielastas laukumu, lai veidot kemperu infrastruktūru, tad, ja mēs veidojam šo laukumu pareizi, tad mums ir vajadzīgs koncepcija, modelis, ko dara pašvaldība un ko pilnīgi noteikti nedara pašvaldība. Un savukārt, ja mēs uz jau diezgan dārgi izveidot infrastruktūru, kas droši vien ir laukums, gaismas, tur ūdens atvedi, kaut kādas, nezinu, jaudas varot elektrībai, laižam nākamo platformu privātos pakalpojumu sniedzējus, kuri par maksu, viņi nenāk pavēlt, viņi maksā pašvaldībai daļu, refinansē no mūsu ieguldījumu, veido savu biznesa platformu. Un viņi iegūs savu veidu, nu, ekskluzīvu pieeju šim pakalpojumam. Ja? Tad tas ir, viņš gan juridiski nu, pareizi jāuzbūvē, gan arī no naudas plūsmas, kas ir pašvaldības iepirkums, kas ir cita veida iepirkums, ko tālāk realizē privātais, vai to dara šī projekta ietaros, vai to dara jau nākamajā pakāpē bez Eiropas ietais. Un šis viss pamatojums arī ir tas nu, izmaksu šī tā, tātad, un ieguvuma analīze, tad vairāk tas uzsvers ir uz modeļa izveidi un nodalījumu, ko dara pašvaldība, ko nedara. Specifikācija, tas ir nākamais līmenis, un viņš attiecas tikai uz pašvaldības daļas realizāciju, kur es saku, vai tas ir asfalts, vai tas ir bruģis, vai tas ir lietas ūdens atvedi, vai tas ir, nezinu, tādas laternas vai šādas. Ja? Tā ir mazākā un vieglākā daļa. Daudz būtiskāka daļa šeit ir tieši šī platformas izveide. Jo, ja mēs to daram nekritiski, mēs pirmkārt miljonā nevaram ielikties, otrkārt mēs sataisam valsts, viņi zina ko, un pēc tam brīnamies, kurš to visu uzturēs. Jo pašvaldība nevar lādēt mašīnas, iekasēt un labot ričukus un vēl kaut ko.
tad mums ir jāizveido nu, šis te biznesa modelis, sauksim to tā. Un tā tad tam ir šis pētījums vajadzīgs. Jo mums nav pietiekama zināšana vienam darbiniekam, neviens ar to mūžā nav nodarbojies, un tāpēc ir vajadzīgs nu, tā kā konsultants, kurš to visu mums nu, atnes, sašķiro, piedāvā politiskam lēmumam, iespējams ar izvēlēm un arī ar kaut kādām budžeta kārtām, ja, lai mēs tajā miljonā apmēram ierakstamies. Ja nav jēga kaut ko būvēt pa 2-3 miljoniem, mums atkal nebūs naudas nu, taisīt tik dārgi, ka vairs nevajag. Arta Deniņa, lūdzu. Jā, es gribēju jautāt, par kuru vietu konkrēti iet runa, kur tas laukums ir iecerēt? Es sapratu, ka viņš ir starp dzelzceļa staciju un to Maksimu. Tas ir tas laukums, kolēģi. Es varbūt papildināšu, tur bija vairāk. Visapkārt. Nu, Imants var papildināt tad precīzi. Nu, pastāst, Daigi, vienkārši, jo tā ir daļa no īstenībā. Tad viņš laukumi vairāk, Daigi, laukumi bija paredzēti. Mazs iekaviņas, pavisam. Es vispār, tā kā, es teiktu, tā ir laba lieta, ka mēs viens otram palīdzam apgūt tos jaunos novads, jo tajā pašā arī pieņemsim pukā. Mums jau nu, tas darbs neiet, varbūt citreiz tik raiti, jo mēs pamazām tikai iepazīstam otru novada specifiku. Tāpēc es pat teiktu, tas ir tāds pienākums, tā ka mēs skaidrojam viens vai otru bijušā novada tos projektus palīdzēt, paskaidrot. Tā kā, jā, lūdzu paskaidro Daigi pārējiem, kas tur īsti. Nē, nu, projekts ir tiešām tikai sākuma stadijā un daudz vēl pie viņa ir jāstrādā un arī jāizpēt. Es tikai varu pateikt tās pirmatnējo redzējumu tādu, kad Latvijas dzelzceļš projekta vadītāji bija atbraukuši un skaņoja, kādas varētu būt iebildes vai kādu kopēju risinājumu no Latvijas dzelzceļa, tad viens no lielākiem laukumiem ir pie dzelzceļa pārbrauktuves. Tātad, ja brauc no Ādažiem, pārbraucot pār dzelzceļu pārbrauktuvē labā pusē, viss tas lielais laukums, tas ir viens. Otrs pie tirgus laukuma ir jau iegādāta zeme no pašvaldības puses, tātad viens laukums. Un tur gar dzelzceļa perona ir paredzēta, vismaz tāda bija doma, ka dzelzceļš no savas puses ar savu līdzfinansējumu varētu iesaistīties, lai uztaisītu saprātīgu ietvi līdz viņu būdiņai un tālāk drošu šķērsojumu pa aizmuguri, lai varētu nu, šķērsot, kas šobrīd tur nav. Šķērsojuma vieta, kas arī diezgan dārga. Un vēl bija paredzēts vēl vienu zemes gabalu atsavināt, bet nekas nesanāca, jo nu, iedzīvotāji, mēs arī piedāvājām mainīt, un visi maiņas rezultāti, nu, viņi neapmierināja, respektīvi to privāto, tā kā burtiski blakus. Nu, lūk, nu, tas ir tas, kas bija paredzēts, un tad visas tās aktivitātes, viņas ir sarakstītas jau šajā te sākotnējā ieceres idejā, viņas var visas pārskatīt, jo tur ir gan saules paneļi, gan vēja, gan, nu, vis kaut kādas lietas, kas tur bija saliktas, tāpēc, ka šis atveseļošanās fonds, protams, arī ir ar skatu uz zaļo domāšanu, zaļām enerģijām, kaut ko var mainīt, jo rezultatīvie rādītāji tur viss ir sarakstīti, tur vienkārši viss šie rezultatīvie rādītāji ir jāpārskata, kas ir būtiski, kas nav, bet ja tas būs pētījumā, tad ļoti labi, jo pētījumā tad arī varēs izvērtēt nu, visu jau sīkāk un arī sniegt atbildes. Nu, šie ir tie būtiskākie laukumi, kas ir paredzēti. Nu, protams, arī sasniedzamie rezultāti autostāvvietā vairs neatceros, cik bija. Imants jau atcerās, droši vien tagad skatījis ir. Nu tā, tādi tie zemes gabali tur ir bijuši. Bet, kolēģi, vai mēs konceptuāli varam nu, tā kā vienoties, ka mēs tiecamies uz modeli, kurā mēs mēģinām nu, pa to miljonu arī iztērēt, labi, 200 tūkstoši pašvaldībai, bet nu, nekāpjam uz diviem vai nu, tā kā mēģinam ierakstīties. Tātad tas darba uzdevums ir nevis, nu, kā izdarīt maksimumu, bet kā pa miljonu izdarīt to, cik miljonā vispār var izdarīt.
no pašvaldības vai vēl no privātās puses, ja mums izdodas piesaistīt tur kaut kādas autolādēšanas biznesus vai velo biznesus vai citus biznesus vai Narvesen biznesu vai vēl kaut kāds biznesu. Nu, tātad, jo mēs jau radām biznesa platformu, nu, tātad, un tam nav jābūt pavēlti. Pašvaldībai tas viss nav jārada. Bet mums ir jāveido modelis, kur mēs pievelkam, un iespējams te varētu būt arī kaut kādas privātas investīcijas. Tā, vienīgais ir uzreiz jāsaprot, kad mēs atsacījāmies no tā lielā laukuma, no biznesa idejas viena iemesla dēļ, tāpēc, ka arī Latvijas dzelzceļš ir valsts pārvaldes iestāde, un viņiem tad ir atkal cita veida nosacījuma attiecībā, ja tiek veidota biznesa vide tieši uz viņu zemes. Tāpēc uz mūsu pašu zemes mēs to varam darīt. Bet uz Latvijas dzelzceļa zemes man ir lūgums, tad jūs varat precizēt viņiem, viņi minēja, ka tur ir bišķi. Ja, bet vienkārši, nu, es redzēju Austrijā šādu, mums bija tieši plānošanas reģiona nu, vizīte. Nu, ko tik tur nevar darīt? Autonoma, uzlāde, velonoma, vēl kaut kādu skūternoma, neko no tā pašvaldība nedrīkst darīt pēc likuma. Mm. Šajā pusē mums ir zemā, tur varēs darīt. Tāpēc es saku, te ir ļoti būtiski tieši kā strukturēt, tad ko darīt došien uz tās dzelzceļa zemes, ko tur nevar darīt, ko var darīt uz pašvaldības zemes, un ko izdara pašvaldību, un ko mēs tā kā nu, meklējam konkursā. Saprotiet, tas ir diezgan pamatīgs. Modelis ir tas pats grūtākais, nevis tas shopping lists, cik maksā laterna, cik uzlādes punkts, bet kā strukturēt šo te modeli. Mūsu gadījumā tā pārkana raids, tā vieta tajā labajā pusē, viņa ir kā reize nu, tā kā nedaudz tālāk no centra un ļoti labi pildās funkcijas. Savukārt priekš viss tā biznesa vidītes tur lieliski iedarās kā reiz šis te, pašvaldības gabals, nu, lai orientētu esošā auto ostu un pieguļošā teritorija, un tā jau ir nu, pašvaldības zeme. Tas tā, un es arī uzskatu, ka mēs noteikti nedrīkstam vispār pārsniegt šo te, nu, finansēm, jo nu, skatāmies, tad tur jābūt ļoti lieliem pamatojumiem, jo kā reiz jau šodien jau pieskārāmies budžetām un citām mūsu attīstības iniciatīvām, tā kā jāizmanto maksimāli nu, iespēju un pašiem tikai PVN. Paldies. Tā Miķelsone un pēc tam Inīt Henelāde, lūdzu. Jā, es varbūt gribēju vērst uzmanību, ka šobrīd šie stāsti no Daigas Mieriņas un no Imanta Krastiņa nav jau konkrēti lemjamie priekšmeti. Šobrīd ir tiek pieņemts konceptuāls lēmums par dalību šajās aktivitātēs. Satiksmes ministrija ir izstrādājusi ministra kabineta noteikumus, kuriem būs jāatbilst šim projektam un gatavojot šo konceptuālo pieteikumu, tur arī apkoposim tās efektīvākās aktivitātes, kuras tad arī realizēsim. Tas vēlmju saraksts, diemžēl, par kuru šeit tika iepriekš tikko daudz diskutēts, ir nu, vismaz trīskārt dārgāks par tām iespējām, kas ir šobrīd atvēlētajā finansējumā, tāpēc skatīsimies, kuras vienības un kā to projektu efektīvi ieviest, maksimāli pieturēties tikai pie šīta investīcija finansējuma un tikai pie obligātās neatiecināmo izmaksu sadaļas. Tas būtu tāds lūgums vienkārši, ka mēs vēl lemsim par gan aktivitātēm, gan visu pārējo. Šobrīd mēs vispār tikai uzsākam šo projektu. Inīte Henelāne? Jā, un es varbūt papildinot Karīnu arī Imante teikt, to gribētu teikt, ka varbūt šobrīd nevajag to mērķi mainīt par projektu izmaksu ieguvuma analīzi, jo no tās izkristalizēsies arī tās lietas, kas būs vajadzīgas būvprojektam specifikācijai, līdz ar to tas jau tad būs pēc tam tīri tehnisks darbs no TEPA paņemt šo informāciju. Un vēl viena maza nianse tīri tehniski ir trešā punktā PVN daļa ar mazāk atbilstošu tabulē, tas tīri tehniski vienkārši jānoprecizē. No manas puses pēc, ja jūs pieņemsiet pozitīvu lēmumu. Paldies. Kolēģi, vai varam balsot? Aicinu nobalsot, kurš par projektu mobilitātes punktu infrastruktūras izveidošanu Rīgas metropoles areālā Cernikava. Kurš par? Deniņa par. Paldies. Sniedze?
Sniedz balsošanu, 14 pār vienbalsīgi atbalstīts. Astotais jautājums par projektu autostāvu laukuma Lilastē, paplašināšanas un atpūtas vietu labiekārtojuma projektēšana un izbūve. Inita Hernilāne. Jā, jautājums tātad ir tāds, pašvaldība 7. janvārī, tad ļoti nesen patiesībā saņēma biedrības jūras zeme sēpastu ar informāciju, kad sakarā ar to, ka mēs atteicāmies no projekta 24. novembrī pagājušā gadā, kas bija tātad pāri atteikšanos tātad jā, no šī projekta, kas bija autostāvokļa Lilastē paplašināšana, šobrīd ir atbrīvojušies šie paši līdzekļi, un mums kā pašvaldībai līdz 12. janvārim ir jāsniedz priekšlikumi līdzvērtīga projekta iekļaušanai biedrības jūras zemes stratēģijā, gan nosakot šo projekta nosaukumu, mērķi, īsu pamatojumu, pretējā gadījumā pastāv risks finansējumu zaudēt. Šis jautājums tika izskatīts arī mums projektu uzraudzības komitejā un konceptuāli atbalstīta tika jauna projekta ar ļoti līdzīgu nosaukumu. Tātad autostāvlauku Lilastē paplašināšanas un atpūtas vietu labiekārtojuma projektēšana un izbūve. Un šis projekts tātad paredz salīdzinot ar iepriekšējo projektu daudzveidīgākas atpūtas vietas, labiekārtojam elementus, velo novietnes vienlaikus, mēs atsakamies šajā, kā priekšlikums ir atteikties no infrastruktūras kemperiem izveidošanas, jo tas palielina šo antropogēno slodzi uz piejūras dabas parka teritoriju, arī radīs papildus izdevumus pašvaldībai kemperu infrastruktūras uzturēšanā un apsaimniekošanā, kā arī no labierīcības izveidošanas, jo tā jau ir paredzēta šā izveidota jau šajā Lilastes pludmalē. Projekts tātad atbilst mums arī attīstības programmai, attīstības projekts programmas vidē termiņa prioritātei. Realizācijas termiņš ir līdz 23. gada 31. decembrim, un pēc uzraudzības periods ir 5 gadi pēc projekta pabeigšanas. Tātad kopējais finansējums ir tāds pats, kā tas bija iepriekš attiecināmās izmaksas 397.475,71 eiro. Tā skaitā struktūra fonda, ja publiskais finansējums ir 357.728,14 eiro, un tas ir tā kā 90% no attiecināmām izmaksām. Pašvaldības līdzfinansējums ir 10% no attiecināmām izmaksām, jeb 39.747,57 eiro. Ņemot vērā, ka šis arī sagatavotais lēmums ir tikai konceptuāls lēmums par atbalstu projektam, jo, nu, kā es minēju, pretējā gadījumā mums pastāv risks zaudēt finansējumu, tad šajā gadā un arī tā atlase, kas varētu būt šo projektu, vēl būtu tikai šī gada vidū, bet lai mēs varētu iekļauties termiņos, un mēs zinām, ka tur ir jautājums arī par atmežošanu, un tas viss prasa daudz laika, tāpēc mums ir jāsāk arī šī... Jā, ir vajadzīgi uzsākt jau šo projektu būvprojektu sagatavošanu, tāpēc mēs arī paredzam 35 tūkstošus pašvaldības tātad budžetā šajā gadā būvprojektu izstrādai, un ar šo lēmumu lūdzam konceptuāli atbalstīt šo konkrēto projektu, un arī iekļaušanu pašvaldības budžetā tātad šo finansējumu daļu projektēšanai un attiecīgi attīstības projektu nodaļē informēt jūras zemi par šo lēmumu, lai mēs šo finansējumu nepazaudētu. Paldies, lūdzu atbalstīt. Lūdzu deputāti, vai ir jautājumi viedokļi? Jā, es tikai mazliet precizēju, ka šodien, kad ko mēs īsti, ko nezinu, konceptuāli un... Dēni, Arte, vai var lūdzu skaļāk? Mēs jā, aplīdzi... pārvietojos. Jā, man interesēja, ko nozīmē tas konceptuāli šodien un vienlaicīgi, kas ir šīs paplašinātās atpūtas iespējas un atmežošana, ko Inita pieminēja. Tātad konceptuāli tas ir tas, ko es teicu, par cik mēs to finansējam, tā kā mēs atteicāmies. Jā, es gribu saprast tās praktiskās puses, ko tas projekts... Konceptuāls tas ir... Konceptuālais atbalsts, tas ir šobrīd mums ir jūras zeme e-pastā jāinformē, ka mēs vēlamies šo finansējumu apgūt, ir jābūt definētam projekta mērķim, īsam aprakstam un pamatojumam. Pagaidām nekas dziļāks šajā brīdī nav vajadzīgs. Tad jūras zeme attiecīgi šo projektu ideju iekļaus stratēģijā,
un uzsaukums varētu būt faktiski gada vidū, un tad mums ir diezgan garantēts tas finansējums, ja viņš parādīsies šajā stratēģijā. Tā, tas ir tas konceptuālais. Par tām paplašinātām iespējām, es teikšu godīgi, mums vēl bija diezgan daudz diskusijas. Par to ir jādomā šobrīd, kad sāksim izstrādāt būvprojektu, kas tur varētu būt tas labākais. Bet nu, mēs esam atteikšies, kā minēju, no tām divām lietām, no kemperu infrastruktūras un no labierīcībām. Pārējais mums ir jādomā, tātad, kā minam šeit arī lēmumā, tur bija gan šīs velo novietnes, gan vides kaut kādi elementi, varētu būt soliņi, galdiņi, tas ir vēl viss tāds, nu, tādā projekta līmenī, tas ir jāsaliek galvas kopā un jāizdomā, kas būtu tas labākais. Nu, es, kolēģi, mēģināšu izstāstīt vienkāršot, jo es arī, nu, tā kā nebija klāt pie tās idejas dzimšanas, kur kaut kādu gadu atpakaļ, skaidrs, ka nedaudz kļūda, šis te apropriētais finansējums ir nedaudz pa lielu šim projektam un nedaudz par laivu laivīles, pa mazu laivīles tam virzienam, bet, nu, kā ir, tā ir. Bet ir vienkārši ļoti grūti izdomāt, nu, tādu labu domu, nu, ko tur darīt, jo ir muļķīgi taisīt stāvlaukumu un blakus stāvlaukumu, no kurā vieniem ir jāiekasē maksa un otriem nedrīkst. Ir vēl muļķīgāk taisīt kemperu laukumu, kuru neviens nav gatavs apsaimniekot, arī tai kafēnīcei tas nav ticis izsolē prasīts, un īstenībā arī par to nevar iekasēt naudu, kas ir pilnīgi loģisks maksas pakalpojums, ja? Un arī tas ir tā kā skaidrs, ka to var kaut kad darīt, bet tad, kad ir skaidrs modelis, kurš tur operē, uz kādiem finanšu noteikumu un tamlīdzīgi. Tad labākā ideja, kas mums tā kā kristalizējas, ir, ka vienkārši nu, paplašinam šo laukumu, bet mēs viņu nevaram veidot kā auto stāvietu, tikai tāpēc, ka veidojas tā pretruna starp naudas iekasēšanu un neiekasēšanu, un viņu labiekārtot nu, ar labām lietām, kas tur vēl varētu uzlabot funkcionalitāti. Velosipēdu nojums, varbūt kaut kādas pasākums var rīkot, varbūt kādas burāšanas sacensības var rīkot, ja tur ir kur izvietoties un tā tālāk. Ja? Un arī plāns B, ja gadījumā mēs aizķeramies ar meža zemes transformēšanas grafikiem, jo tie iet caur ministru kabinetu un tas paņem gadu, tad tur ir vēl kaut kāds cits pašvaldības gabals 500 metru atpakaļ, kurā arī var kaut ko darīt, ārpus 300 metru krastu kāpa aizsargjoslis. Ja? Nu, tas nozīmē, ka ir vēl kaut kāda plāna B iespējamība. Bet ja tā nu, pavisam godīgi, tā ideja ir nu, tāda samocīta. Ja? Un godīgi sakot, vienkārši žēl to naudu zaudēt, nu, daram. Daram, lai nezaudētu, daram, jo skaidrs, ka tur kopumā lielas te, nu, nav sakopta un daudz, kas tur būtu jādara, bet, nu, ja otrais dzīvot, man liekas, daudz loģiskāk ir pa tām priekškāpām uz lielastu supi, kur jau tas tiltiņš ir smuks, un ka tur veidot kaut kādas takas, tas būtu tāds tā kā vērtīgāks pienesums, nekā vienkārši vienam laukumam uztaisīt otru laukumu blakus, kurā liekam kaut ko da jebko. Bet, nu, tāda ir tā objektīvā situācija, nu ja vispār tas... Jo neko citu, mēs arī kaut kādu skautielu vienkārši par 300-400 tūkstošiem nevar tur izdarīt pilnīgi neko. Tas ir daudz pa garu, daudz pa dārgu, un arī tur ir politisks jautājums, vai jēga dzīt cilvēkus tādā negatīvā vidē. Tāpēc citu labu ideju vispār arī nav. Tāpēc paliekam pie lielastes, tad arī rosinam iztēli, šobrīd ir ieveidots plašs formulējums, kurā var darīt labas lietas. Ko tieši, nu tad, kā saka, ja kādam ir ideja, nāciet kopā gudrosim. Jo 300... Pareizi sapratu, tas laukums tiek veidots, tiek paplašināts, bet netiek, nu, netiek padarītas skaitliskā ziņā vairāk automašīnu stāvvietas. To šobrīd, nu tā kā... Nu, viņas var pat arī būt auto stāvietas, bet mums iznāk juridiska pretruna. Tie vieni mums maksā naudu un loģiski, ka maksā un tie 25 tūkstoši gadā, un tad tie otri 5 gadus ko nemaksās. Un kā vispār tas laukums var operēt? Un tur ir vienkārši tāda loģiskā pretruna. Tāpēc mums ir skaidrs, ka tu otru laukumu veido kā tādu nu, labiekārtojuma laukumu citām funkcijām nekā automašīnu novietošana. Un savukārt kempers, viņš var mierīgi stāvēt arī tajā vecajā laukumā, tajā pašā mobilī maksā,
un operēt ar vai bez ūdeni, mums tur nevajag briesmīgi tērēties. Nu, tie kemperi, nu, teiksim, ir pašfunkcionāli. Īpaši, ja mēs nevaram iekasēt naudu par loģisku lietu, kas maksā naudu. Plus tur ir tas operātori jautājums, un tā komunāla servisam jābrauc uz katru kemperu, uz zvanu, tur kaut ko tur atvērt, aizvērt, padot. Un, nu, nu, tas vienkārši absurdi. Tā kā mēs tos kemperi šobrīd ņemam ārā, tos izdarīsim pēc tiem 5 gadiem. Ja tas būs aktuāli, ja mums būs modelis, šobrīd tas ir vienkārši tā kā nu, lieka klapata, ja drīzāk sakot, mums pēc 5 gadu vēl jādomā būs, kas tas viss salaustais, nolietotais, kā viņi parādīt auditoriem, kad viņš tur ir vispār uztaisīts kaut kad. Jo tāda neapsaimniekot lietu, ticiet man, viņu lauž, plēš. Nu, tā kā... Uz kuru pusi tas laukums tiks paplašināts? Ir doma. Es atvienos, es varētu papildināt. Uz doto brīdi mēs arī neuzrakstam autostāvlieku paplašināšanu un arī nenorādam, kura adrese. Mums ir iespēja vēl domāt par to, bet nu, jāsaprot, ka projektā autostāvlaukums arī ir paredzēts. No tā mēs nevarēsim atteikties tāpat tās. Ja? Tas projekta nosaukumā jau ir minēts. Jautājums, vai viņš būs tur, kur bija plānots pie paplašināšanas, vai mēs paskatīsimies, kur mums ir vēl blakus tie zemes gabali. Mums ir diezgan plaši iespējas. Būvaldi ieteica, tur, kur ir tāda ķieģeļu. Es nezinu, kas viņi bija uz tolete vai kaut kas cits. Nu, kad iet tajā virzienā, kur pašvaldībā ir zeme un tāds nu, nepārāk kvalitatīvs mežiņš, nu, kas ir izstīdzējis nu, tāds nu, sīkpriedes. Bet ja tur mēs aizķeramies ar meža zemes transformāciju, jo viņi iet veselu gadu, tad vienkārši tā to ideja maina, kāpjoties atpakaļ uz to citu pašvaldības īpašumu, kas ir ārpus ministra kabineta mežu zemes transformācijas lēmumu. Un tad, nu jā, šis konceptuālais lēmums atrodas. Jo mums līdzis saukrasmērs skaidri izstāstīja, ka to izdarīt var, bet ka tas paņem gadu. Un mums īstenībā laiks ir knapi. Māri, mums arī vēl jāizvērtē arī tas termiņš, ja kāds mums ir. Un mums tā kā nu, diezgan stipri jāmēģina pieturēties pie vecā projekta, lai mēs paspētu arī. Un tad skatīsimies, protams, pie izstrādes būvprojekta, pie tehniskās specifikācijas sagatavošanas domāsim. Bet nu, tā ļoti stipri mēs, es domāju, diez vai atkāpsimies. Tāpēc, ka nu, daudz, kas arī tajā ir līdz šim arī izdarīts. Nu tā. Mm-hmm. Bet tas nav šīs dienas jautājums, jo tāpēc, ka tas mums šeit atļauj šis lēmums plaši par to domāt un vērtēt. Kolēģi, vai varam atbalstīt? Aicinu balsot, kurš par projektu autostāvlaukumu lielastē paplašināšanas un atpūtas vietu labiekārtoju projektēšanu un izbūvi? Deniņa atturas. Es. Kristīne Laksevica, lūdzu. Slēdzu balsojumu. 13 par, 1 atturas lēmums pieņemts. Un 9. pēdējais dienas kārtības jautājums par projektu maģistrālās veloceļa infrastruktūras būvniecību prioritārajā koridorā Rīga Carnikava. Inita Henilāna lūdzu. Jā, šis ir līdzīgs kā iepriekš pirms lielastis apskatītais jautājums. Mēs arī esam saņēmuši 5. janvārī no satiksmes ministrijas ēpastu par ministra kabineta noteikumu projektu izstrādi. Tātad noteikti projekts ir atvesaļošanās noturības mehānismu plāna komponentes noteikuma projekts par veloceļa infrastruktūru. Tas paredz investīcijas gan Rīgas pilsētai, Ropežu pašvaldībai, Ķekavai, Mārupei un Ādažnodu pašvaldībai. Ādažiem tie ir 3,204,620 eiro attiecināmās izmaksas. Un Ādažnotā investīcijas ir plānots piešķirt maģistrālās veloceļu infrastruktūras izveidošanai Rīga-Carnikava virzienā vismaz 11 km garumā ar attiecināmā izmaksu likmes 100% un pasākumu īstenojam līdz 26. gada 31. maijam. Plānotais provizoriskais nosaukums projektam būtu maģistrālās veloceļu infrastruktūras būvniecības prioritārajā koridorā Rīga-Carnikava. Satiksmes ministrija, tāpat kā iepriekšējā gadījumā, lūdzu līdz 10. janvārim sniegt provizorisko finansējumu sadalījumu projektam pa gadiem un finanšu avotiem. Ir sagatavota tabula, kurā tātad 2022. gadā, tāpat kā iepriekšējā projektā, mums būtu jāveido šī izmaksu ieguma analīze. Šim ja mēs esam ieplānojuši no pašvaldības budžeta līdzekļiem 32 670 eiro,
Kopējais, kā minēja ANM, finansējums ir 3,204,620 eiro. Tātad pašvaldības budžeta līdzekļi mums ir šai izmaksu iegūma analīzei, ko mēs varētu pēc tam arī atgūt no ANM līdzekļiem. Tātad ir tie 32,670. Neatiecamā daļa mums, kas būtu jāfinansē no aizņēmuma līdzekļiem, ir tātad PVN daļa, kas sastāda 787,300. Un kopējais finansējums ir 4,724,590. Kā jau minēju, arī šajā projektā, šis ir lielāks projekts un arī sarežģītāks projekts, ir jāveic šī izmaksu ieguvuma analīze, kas būs arī viens no priekšnosacījumiem pie projekta pieteikuma, ko paredz arī MK noteikuma projekts. Šis jautājums par konceptuālu atbalstu minētajam projektam ir izskatīts projekta uzraudzības komisijas sēdē 7. Janvārī. Atbilst attīstības programmas vidēja termiņa prioritātei, līdz ar to ir sagatavots lēmums par konceptuālo atbalstu minētajam projektam ar kopējām attiecināmām izmaksām, kā minēja 3,904,620 un lūdzu iekļaut pašvaldības budžetā 32,670,2022. Gadā izmaksu un ieguvuma analīzes izstrādei. Un projekta apstiprināšanas gadījumā nodrošināsim tātad šo nepieciešamo pašvaldības līdzfinansējumu PVN daļai, kas sastāda 787,300 eiro, ko paredzēt arī no aizņēmuma līdzekļiem. Jā, un attīstības projekta nodaļā līdz 10. janvārim jāinformē satiksmes ministrija. Lūdzu, atbalstu. Jā, paldies, Inita. Šeit gan uzreiz, droši vien, lielākais paldies ir Viljam Zinkevičam un arī Gunāram Dzenim un pāriem kādreizējā Cernikavas novada vadītājiem, jo vairāk mēnešu garumā šis bija viens no projektiem, ko tādā 11 cilvēku grupiņā tur risinājumi taisnē runīja par labāko trasi, kur tas varētu būt. Tas nav šodienas lēmuma projektā, mēs to nerunāsim, bet varbūt tā vienkārši informācija darba grupa noslēdzās ar to, ka šī trasa varētu iet, tā skatoties no Cernikavas puses, Cernikava garupe, garciems līdz P1, tad viņi varētu iet gar, šķērstoties dzelzceļa garpā P1 līdz Kalngalei, tad pagriezties pa Vanagu ielu uz augšu, šķērstot dzelzceļu, tad par šo esošo ceļu, aiziet līdz pusceļām un līdz jūrai, kur savukārt ir pieslēgums jau šim te mūsu izstrādātajiem tehniskajiem projektam, proti Eiro Velo 13, kas tālāk aizveda uz vecāķiem. Kas ir svarīgi, tad taisnē šajā piejūras dabas parkā bija jāveic ietekmes vidu novērtējums, līdz ar to mēs nekādu ietekmes vidu novērtējumu vairs nevaram atļauties, citādāk nespēsim realizēt šo projektu laikā. Tieši tāpēc nu, tāds ir tas risinājums. Vēl šodien arī ar Vili pārunājot, un viņš atsaucās uz Ainaru Grikmani, ka šādā veidā sadalot šo te esošo būvprojektu kārtu, kas ir no vecākiem līdz gadsiem vairs pusei, nebūtu vajadzīgs tas ietekmes vidu novērtējums, jo ceļš iet, nu, tā kā pieslēdzās tai Vanagielai. Tas ir tāds īsais stāsts. Vienīgais mēs arī projektu uzraudzības komisijā, komisijā runājam par to, vai vajadzīgs ir šeit tas, nu, tas steps, skatās Inni, to es ieliku uz 32,000, šodien mēs arī sarakstījāmies e-pastos, nu, tas ir droši vien svarīgi saprast, vai tiešām tur ir vajadzīgs ārpakalpojums, jo tāda ieguma izmaksa analīze un standarta sastāvot tādos projektos, Nu, mums tāpat ir skaidrs tas maršruts, tur nekādas tādas lielas alternatīvas nav. Nu, kur ir tā pievienotā jēga tērēt tādu summu, vai labāk to nenovirzīt pašiem? Nē, es teikšu godīgi, ka mums nekādīgi nebūs šobrīd tāda kapacitāte izstrādāt izmaksu ieguvuma analīzi. Man liekas, šis gan ir jautājums, kas varētu būt virzāms ārpakalpojumā. Mums ir ļoti daudz īstenošanā projekti, kuriem ir jāveic operatīva rīcība. Šāda izmaksu ieguvuma analīze ir pietiekoši sarežģīts, laikiepiltīgs process. Ņemot vērā arī to, ka noteikuma projekts paredz šādu izmaksu ieguvuma analīzi, un mēs tur vispār nevaram diskutēt, vai viņu vajag vai nevajag. Tas ir satiksmes ministrijas prasība. Tā ir satiksmes ministrijas prasība, ka jābūt.
Šobrīd vēl notiek diskusija, kurā brīdī viņa būs vajadzīga, jo, piemēram, Mārupē ir iebildusi, ka viņai ir jābūt pie projekta pieteikuma, bet viņa ļoti labi apzinās, ka viņa būs jātaisa. Viņa vienkārši saprot, ka termiņā to var nepaspēt izdarīt. Līdz ar to, bet šobrīd īpaši šim projektam, kas ir faktiski lielāks arī nekā iepriekšējais, tur nevar būt diskusijas. Vērš uzmanību arī, ka šis noteikuma projekts paredz ļoti stingru kārtību, kādā veidā tiks apstiprināt starp mūsu maksājumi, pie starp mūsu katru maksājumu vajadzēs revidentu atzinumu. Līdz ar to mēs te nevaram jokoties, te ir nu, jābūt ļoti ekonomiski pamatotai šai izpētei. Lai, nu, ja es pareizi saprotu situāciju, cenīkā uz cilvēku labojiet, tātad jau ir izdarīts darbs, ir izprojektēts viens variants no vecāķiem, kuram ir viss nu, tā kā IVN uztaisīts un pamatots. Šobrīd ir alternatīvas viens vai divi citi ceļi, kur vēl tie riski un izmaksas nav zināmi. Tātad, ja šī analīze parāda, ka alternatīvie ceļi ir ar labāku, nu, izmaksu ekonomiku un ka to arī var paspēt laikā saistībā ar tām vides visām procedūrām, tad mums ir pamats balsot par to otro vai trešo alternatīvu. Ja tās alternatīvas nevar paspēt vai ir vēl dārgākas vai nevar saskaņot kaut ko ar dzelzceļu, tad vienkārši mēs viņus neīstenojam, bet mums ir spēkā vēl tā pirmā, nu, tāpēc, ka tur jau ir galvā tās tehniskais projekts. Vai es pareizi saprotu tās iespējas? Jā, pirmajam projektam ir visas tehniskās, visas ir ietekmes uz vidi novērtējums, kas bija ļoti, ļoti garš process, viņš ilga vairāk kā divus gadus. Ir arī šobrīd pagājušā gada beigās laikam apstiprināts projekts, kas ir faktiski, jā. Tātad, ja mums izdodas kaut ko labāk izdarīt, tad mums ir jauna alternatīva. Ja mums nu, kavējās vai sanāk dārgāk, tad mums vismaz ir šī alternatīva. Nu, es tādu skatos. Jā, un vēl vajag atcerēties. Vienā vai otrā, kaut ko mēs izdarīt varēsim. Kolēģi, un vēl vajag atcerēties, ka šim projektam ir bijusi ļoti laba sadarbība ar Rīgu. Arī Rīgas daļā ir uztaisīts ietekmes uz vidi. Respektīvi, lai savienotu veloceliņu Rīga Carnikava, tur tā savienojuma daļa jau ir izveidota un arī uzprojektēta. Tātad to vajag atcerēties, tad ja jūs ejat jaunu trasējumu, kur tad, būs savienojums ar Rīgu, tad arī. Tātad, ja iet, piemēram, gar P1 ceļu, tad vienalga kaut kā jāizlīkumā līdz tam vecāķu savienojumam. Pareizi? Nu, vecāķu savienojums vienkārši ir, ja jūs redzat kaut ko labāku, nu runājot. Nē, bet es gribu saprast. Tas ir, vai... jā, vecāķu savienojums ir. Nē, Daiga, es gribēju saprast. Ja, piemēram, nu, aiziet gar dzelzceļu uz vecāķiem, uz kaut kādu punktu, vai aiziet uz P1, kas ir trīs ciems, kas vispār nav vecāķi. Jautājums, vai tiek izpildīts šis te Eiropas mērķis, vai viņš tad neizpildās, jo Rīga ir to savu celiņu pabeigusi kaut kādā punktā. Es tā to saprotu tagad. Ja bez Rīgai maldus. Šis virziens bija viens no tiem virzieniem, kas bija vispabeigtākais, tāpēc arī Rīga atbalstīja šo virzienu uz Carnikavu. Un šis virziens, neslēpsim, tas ir vairāk rekreācijas virziens. Jo Rīga... Nē, Daiga, bet tas tīri teorētiski, vai ir iespējams variants, ka, piemēram, mēs aizbraucam pa P1 uz trīsciem, un savukārt Rīga no Mangaļiem uz trīcienu neko netaisa par to. Nu, viņa var netaisīt, tāpēc, ka Rīga, jo galvenais šī projekta mērķis ir savietojamība, Rīga var netaisīt, tāpēc, ka viņi... Bet tad izpildās tas mērķis. Viņš var neizpildīties, tāpēc, ka Rīga nebūs naudas, ko taisīt. Viņa nav ielikusi šajā projektā. Ja jūs paskatāties, tad 3 miljoni ir ielikts Carnikavai, bet Rīgas pusē praktiski nav ielikta nauda, jo viņiem tur jau ir... Praktiski. Tāpēc es ar Daigu gribu saprast, ja gadījumā to Carnikavas galu Rīgas virzienā mēs nobīdam pa kilometru, pa labi vai pa kreisi, un Rīga neko nedara, vai mums būs nu, auditējums, ja tie celiņi nesavienojas, vai vispār... Nu, jums atnāks auditors un pateiks, ka šim projektam nav savietojumi. Nav savietojumi. Projekta neatbalstīs. Jo projekta mērķis pagaidīmā, lūdzu ļauj pateikt, jo projekta mērķis vispār lielais, tad, kad mēs runājām, un es biju šajā darba grupā,
un kopā ar Rīgu bija skaidri un gaiši pateikt, ka šie ir strateģiskie ceļi, kuri ieiet Rīgā ar tiešu savienojumu, respektīvi nepārtraukti. Nevar būt tā, ka mēs uzbūvējam veloceliņu, kurš atduras nekurienē. Tikai to es jums varu pateikt. Varat risināt, kā jūs gribat, bet viņam jāaiziet tiešām, lai varētu tātad no Carnikavas pa veloceliņu iebraukt Rīgā līdz pašam centram, ko Rīga nodrošina no savas puses. Tā, bet nu, tad tas padara to lietu daudz nevienkāršāku, jebkura alternatīva ir kaut kā jādaved līdz tam vecāķu punktam, es tā saprotu. Nu, ja jūs varat vienoties ar Rīka, viņi arī būvē jums pretī, nu, tad jau viss ir kārtībā, tad to visu var izdarīt. Labi, Krastiņš un tad Henelan Lūdzu. Tad tā diskusija pilnīgi, tātad nosacījums vispār šai te naudas apguvējiem nepārtrauktība. Nevar būt veloceliņš, ja viņam ir pārtraukums kaut vai 50 metri, visu naudu nepiešķir. Līdz ar to ir pilnīgi skaidrs, ka viņš noslēdzās vecāķos. Tas ir pilnīgi jau skaidrs, arī sarunās ar satiksmes ministru un Latvijas arī dzelzceļu. Ko mēs papašanā tā sastāvā to runājam. Tas, kas ir pilnīgi skaidrs, ka viņš noslēdzās vecāķos, viņš sākās Carnikavā, ir vienīgā niansa. Būtībā divas tās nu, alternatīvas. Ir, kas notiek pēc Garciem. Mums ir Euro Velo 13 tehniskais projekts gatavs, viņš ir trīs posmos sadalīts. Viens tas posms ir vecāķi līdz Garciem. Viņu var ņemt tādu būvēt, un tas vienkāršākais variants ir to daļu paņemt uzbūvēt, tad pa mežciem ielu uz leju, izpildot daudz gadu ilgadējo pašvaldības solījumu kaut ko darīt šo ielu, varētu tātad tur gar maliņu uztaisīt veloceliņu, būtībā viņu rekonstruējot, un tad gar P1, kur ir lēmums, ka nav vajadzīgs IVS palaist līdz Carnikavai. Taču šādā gadījumā, problēma ar to, ka mēs izslēdzam ne tikai esošo Kalngali, bet arī visus tos blakus jaunos ciemats, kas Kalngals rajonā rodās. Līdz ar to, arī darba grupā ejošiem stāstam cauri, mēs skatījāmies, kas notiek, ja mēs viņu laižam tomēr gar Kalngalu uz augšu uz Vanagievu. Un tur arī mūsu būvaldes vadītājs kopā ar Vili Zinkevišu kā reiz runāja par to stāstu, vai ir iespējams to jau tehniskā projekta posmu, vecāķi Garciem, dalīt tur Kalngalē uz pusi, tur pieslēdzoties klāt. Saskaņā ar Aināra Grikmaņa teikto, tur nav vajadzīgs IVS, bet jebkurā gadījumā mums ir tātad šīs ir divas alternatīvas, bet tas, uz ko maksimāli jāiet. Un ja nav IVS, tad mums viss sanāk, tas ir kā reiz iekļaujot iekšā Kalngalu. Citādāk mēs izslēgājām milzīgu to rajonu. Tātad mēs, jebkurā gadījumā, sākam vecāķos, beidzam Carnikavā, nepārtrauktībā ir jābūt, tās ir visas pamata lietas, ko pat nu, mums nevajadzēja apspriest, tam ir tā ir jābūt. Labi, man, bet teiksim, mums ir piemērs finansējums 3,9 miljoni, tad mēs vēl nezinām, cik kurš posms un risinājums var maksāt, bet tātad, nu, mums ir svarīgi atkal iekļauties, jo nav māksla būvēt pa 5-6 miljonu kā sanāks. Mums ir svarīgi būvēt tik dārgu, lai mēs par to Eiropas naudu tiekam galā, jo mums tā nauda... Nevienu centu mums nevajag maksāt vairāk. Līdz ar to... Tagad ir jautājums, vai mums tā analīze nu, ir vajadzīga vai nav, vai mums ir jātērē 32 tūkstoši, lai izšķirtos pa trasējumu. Un lai iekļautos budžetā. Jā, ja viss ir skaidrs, tad viņa ir lieka tā analīze. Un ja nav skaidrs, tad mums arī šīs problēmas ir jāatrisina ar to izmaksnieguma analīzi. Mūsu viņš piedāvā alternatīvas, un tad deputāti uz viņām lem. Jo tad tur ir atbildi gan pa izmaksām, gan pa trasējumu, gan pa laiku. Es tad pateikšu, tad atšķirībā no mobilitātes punkta, kur tur, nu, Karīnai taisnība, mums tur tas sarakstītais sarakstiņš tiešām, tā kā Ziemassvēkos, tur nebūs izpildāms. Savukārt, atšķirībā no mobilitātes projekta, mums šeit ir ar milzīgu rezervi drošībā, ja iepirkums parādīs reālos ciparus, bet mēs esam ielikuši iekšā, nu, paredzot maksimāli pēkšņi negaidīts sadārdzinājums, ko varētu tehniskais projekts tur parādīt, ka tur ir kaut kādi tur brīnumi un, nezinu, naftas atradnes vai kaut kas tāds tur apakšā vai tur zilo pūču migrācijas zona, nav svarīgi. Esam ar lielu rezervu ielikuši iekšā, tāpēc arī šajā te dokumentā, kas ir sarakstējās attiks ministriju,
ņemot vērā tos riska faktors, esam ierakstījuši šo maksimālo atbalsta summu. Patreiz pat pēc drūmākajām būvniecības cenu prognozēm mums nevajadzētu viņu nu, tā kā vispār sasniegt. Bet iepirkums visu rādīs, tā kā naudu mēs apgūsim, mēs arī uzskatu, ka mēs nedrīkstam nevienu centu tērēt ārā. Jau tā provizoriski tas elements, ar ko mēs varēsim variet, tas ir cik tālu šo veloceliņu taisīt apgaismojumu. Tā apgaismojuma daļa ir tieši tā delta, kas mums ļaus maksimāli kā novilkt strību, šeit pašvaldība tālāk nu, neiet. Un viss. Bet tādā ziņā projekts ir gatavs. Varbūt arī tas bija veselīgi tā padiskutēt. Inita gan šodien mums sagatavoja šo lēmumu projektu, lai mēs iet uz priekšu un būtu šī indikācija, kad ir domas lēmums un mēs sākam strādāt. Pareizi, Inita? Nu, tās ir divas lietas, bet jūs nedzirdējāt varbūt to, ko es nu, mēģināju jums tā stingrāk pateikt attiecībā uz noteikumu projektu prasībām. Noteikums pasaka, kā obligātu prasību, ka ir jābūt izmaksu iegūma analīzē. Iespējams, ka viņa būs pēc kaut kādas satiksmes ministrijas noteiktās formas jāizstrādā. Šis būs pamat dokuments, kas būs vajadzīgs, lai apstiprinātu projektu pieteikumu. Tas, ka ir izstrādāta dažāda dokumentācija, tas ir ļoti labi. Tas nozīmē, ka šī izmaksu iegūma analīze būs lētāka, bet viņai būs jābūt. Tā kā par to neaizmirstam. Mēs kā attīstības daļa neesam gatavi izstrādāt šādu izmaksu iegūma analīzi, gan dēļ kapacitātes, gan arī dēļ apjoma šim dokumentam. Tad, kolēģi, nu, man, es aicinu balsot, kad nu, atbalstam, bet nu, tad ceram, ka tie nebūs 32 tūkstoši, jo daudz, kas tur ir jau darīts. Nu, ir liela priekšespēja veikt. Tas nozīmē, ka viņš ir nu, daudz lētāks varbūt, ja mēs izmantojam kaut kādus iepriekšējos variantus vai nogriežņus, kas tur der. Manuprāt, arī Karina rakstīja jau dokumentu atsauci, kur jau ir. Tad ir Rīgas plānošanas reģiona kaut kādus dokumentus. Tad ir bijušās Cenkavas attīstības daļas veiktais darbiņš un tajos pamatojumos. Redziet, es jau nezinu, nu, Inita, tiešām, nu, kādā līmenī tā satiks ministrija prasa, kas ir iegumi izdāmtā nu, analīze, ko viņi tur grib. Ja tas ir vienkārši tāds dokuments, ko mēs saliekot kopā esošos datus, sniedzot pamatojumu, esam izpildījuši prasību, tad uz priekšu. Bet es noteikti neesmu, teiksim tā, starojoši par iespēju ieguldīt papīrā 32. Bet Karīnai te ir par šīm lietām liela pieredze. Karīna, izstāsts. Jānis Leja un tad Karīna. Jānis Leja. Jā, paldies. Es gan domāju, ka šī situācijā ir jātaisa šis jaunais dokuments, jātaisa šis projekts, jo jālaiž mans viedoklis, ka noteikti jālaiž jāsavieno ir ar Kalngali, lai jālaiž pa Vanagielu lejā un gar P1, jebkurā gadījumā. Bet man ir jautājums, vai mēs Eiro Velo 13 kaut kādu daļu no projekta varam, tā kā pievilkt klāt pie šī te projekta, vai mēs nevaram? Darām, kā tur ir? Jā, mēs to darām, to es jau teicu, jo tas savienojums ar vecākiem iet savu piejūšu dabas parku, tā ir nepieejamā zona, ja nav IBS, tur mums ir gatavs tehniskais projekts. Viņš ir vecāķi līdz Garciems, ir divi varianti, vai no to posmu paņem pilnībā, vai otrs ir to posmu sadalt, tur, kur ir tas Kalngals 6 uz pusēm un viss. Mm-hmm. Karīna? Jā, labdien, es vai šobrīd var redzēt lūdzu manu nošāroto dokumentu? Jā. Jā, tātad proti šis ir ministra kabineta noteikuma projekts, par kuru visi komentāri un jautājumi bija jānosūta līdz piekdienai, kas ir arī izdarīts, un es vēršu uzmanību, ka ir ļoti būtiska atšķirība pret iepriekšējā kohēzijas politikas uzraudzības prasībām, un ir ieviests 18. punktā, 18.12. apakšpunktā minētais šis te revidenta pakalpojums ziņojums un tehniski-ekonomiskais matojums, ja pīspēte, es proti parādu, ka tam ir jābūt certificēta revidenta pakalpojuma neatkarīga, tātad jau izstrādājot šo tehniski-ekonomisko pamatojumu ir jāiestrādā iekšā šieta revidenta monitorings vai pēc tam projekta ieviešana iet atbilstoši
tam izvēlētiem labākajiem risinājumiem. Tāpēc manā ieskatā ir jāparedz šie līdzekļi, lai mēs pēc tam neriskētu ar šī projekta finansējumu vai ar to, ka mēs neizpildam uzraugošās institūcijas prasības. Tā kā runājot par finansējumu, pilnīgi piekrīt, mums daudzas alternatīvas ir jau kaut kur izstrādātas vai izpētītas. Vienlaikus finanšu analīze nav veikta, risku analīze nav veikta, tas būtu sadaļas, ko jāpapildina šiem ekspertiem, bet jāsaka, godīgi pašvaldībai nav izvēles, jo ir nepieciešams šis neatkarīgais revidents un ir nepieciešams pamatojušais dokuments, uz kuru tad tas revidents strādā. Lai projekta gaitā mēs pieņemam pareizus lēmumus, lai mēs paši neapdraudam šo te finansējumu. Acīm redzot, tās ir Eiropas, kā saka, jaunas prasības, un šāds punkts ir iestrādāts gan pie mobilitātes punktiem, gan arī šeit. Nu, šie ir pirmie ministru kabineta noteikumi ar ANM finansējumu, tāpēc man, es nezinu, kā būs nākotnē, bet šobrīd tad mums viņi ir. Kolēģi, es aicinu atbalstīt un skaidrs, ka nu, iepirkums parādīs atkarībā no mūsu gatavības, cik maksā tas tā izmaksu analīze, varbūt, ka jāveic kaut kāds seminārs, kurā pretendenti var iepazīties ar mūsu jau sagatavotiem materiāliem, kas to darbu apjomu var samazināt. Nu, kaut kā tā. Ejam tad vienkārši. Aicinu balsot, kolēģi. Kurš par projektu maģistrāles veloceļa infrastruktūras būvniecības prioritārajā koridorā Rīga-Carnikava? Kurš par? Sniedze. Slēdzu balsošanu. 13 par, pret atturās nav. Deniņa ir atslēgusies. Tātad mēs esam vienbalsīgi atbalstījuši šo punktu. Kolēģi. Esam izskatījuši ārkārtas domas sēdes dienas kārtību. Paldies par darbu!